lieto sociālos tīklus un lieto internetu, bet nezina, kādēļ te ir tāds burziņš, tad vēlreiz Skepti kafē par mēdiju un zinātnes attiecībām Latvijā. Uz šīs te nots arī sākšu, uzdošu tā kā pirmo jautājumu, kas ir jautājums visiem mūsu cienījumā paneļa dalībniekiem. Vai Latvijā vispār var runāt par mediju un zinātnes attiecībām, vai mūsdienu aizņemtajā ikdienā, mēs visi steidzamies, visi skrienam, katram ir profesionālās atbildības, vai vispār sanāk konceptuāli par to padomāt? Varbūt Māri. Sāksim uzreiz tā kā līnijā. Labvakar vēlreiz. Nē, tas, ka teica, ka vaininieks, tas bija sākās ar kaut kādu Twitterī nesakarīgu pārdomām par to, ka mediju bieži vien kaut kādas muļķības izplatīja, bet es vēl neatrodos, par ko bija stāsts vispār, bet labi. Un tad kaut kā tur Vents, man liekas, Vents neņēma pie sirds, tur izdevniecības dienu vadība ņēma pie sirds un teica, kā es drīkst savus izmetot ēnu uz izdevniecības izdevumiem. Es nezinu par tiem mediju, mediju jau ir tikai sabiedrības spogulis, un līdz ar to tas ir plašāks jautājums, cik sabiedrībai laiks kaut kādām zinātnes lietām nodarboties, un es vienkārši tā īsi kod, un mēģināt formulēt attieksmi tādu, ka, protams, ka mūsdienu laiks nav neko ne tumsonīgāks, ne arī varbūt gudrāks pa citiem laikiem, un es nedomāju, ka arī Latvija būtu sliktākā stāvoklī kā cits, teiksim, attīstītās demokrātijas, piemēram, ASV, kur zinātnē ir, un arī mēdījiem ir iespēja daudz vairāk tērēt naudu, publisku un privātu sponsoru naudu. Es neteiktu, ka tur tumsonība būtu mazāk nekā Latvijā. Tāpēc tas nav atkarīgs, es domāju, varbūt no naudas apjoma vai kaut kādām tādām lietām. Tas tā, diemžēl, vienkārši ir, ka tādā laikā mēs dzīvojam. Nevienam ar varu iemācīt, mīlēt Raina arī nevar. Tas arī skaidrs, ka, teiksim, tur kaut kā sākt stāstīt, ka vispār tā kā vajadzētu, piemēram, lasīt ilustrēto zinātni vai, teiksim, kaut ko tam līdzīgi, tas ir labi. Cita lieta, ka, protams, pašiem medijiem, bet tas attiecās ne tikai uz zinātnes attiecībām ar zinātni, ka pašiem medijiem varbūt tomēr vajadzētu saglabāt kaut kādu pašcieņu. Tāpat tās, kā neiet varbūt pavadā, kas attiecās uz dzeltenajām lietām, uz to saucamo, teiksim, softu kaut kādu pilnīgās figņas tur publicēt. Tikai tāpēc, ka zinu, ka tas tur ir, konguļinēs kaut kā tur izraisīs, tur entos, tur komentārs. Bet, līdzīgi arī nevajadzētu. Bet kas notiek, kā labi zināms. Līdzīgi arī vajadzētu ievērot kaut kādu zināmu pašcieņu un nepublicēt pilnīgu sviestu, kas attiecās uz zinātnes lietām. Labi, horoskopus laikam mēs tā kā neizskaudīsim, tas ir skaidrs. Tas ir katrs sev cienoši intelektuāli izdevumi, tieksim, no pienākumu publicēt horoskopus. Tā tajā zinātnē pagaidām nav. Mums šeit ir tieši tā žurnālā, ir arī nav. Nē, labi, es atvainoju. Jā, ok. Labi, bet sāpīgi cilvēki es uztveru. Jā, bet katrā gadījumā, vismaz kaut kā to visu, jūs zināt, ka es ieraugu kaut kā tur šito angļu zinātnieku ir atklājuši, tad es jau šķiru uzreiz tālāk, jā. Un es nezinu, tas ir tāda mediju pašcieņas jautājums, kas, es domāju, nav tur daudz saistīts ar naudu vai tādām lietām. Un, protams, ka, lai jūs samierniciski noslēgt, protams, kas attiecās uz īrunu un uz ilustrēto zinātu nav nekādu pārmetumu, bet kopumā aina jau ir tāda, kāda ir īstenībā, ja ceļš elektroniskajos medijos un portālos. Turpinot to domu, varētu varbūt teikt, ka mēs esam pagaidām vēl jauna demokrātija un neesam vēl, nav visi vēl nostājies savās vietās, ja varbūt tā laika tā procentuāla attiecības starp mainticību un to augsto zinātni kaut kā noregulēsies, bet es sevišķi neticu, es domāju, ka te 20 gadu, ko mēs tā brīvāk dzīvojam, ka tie jau visi ir nolikuši savās vietās. Interesanti bija aptaujas rezultāti, cik daudz cilvēku ticot tam, ka decembrī šogad būs pasaules gals. Izrādies, visi ir normāli, tikai 4% Latvijā. Plus Māris Zandērs.
Bet es tos lietas gribēju pagriezt nulēt citādi. Nu, tātad, vai ir šī zinātnes komunikācija Latvijā kādā līmenī? Interesanti paskaitīt, cik daudz ir profesionāļu šajā nozerē to, kas pelna naudu, nu, kas saņem algu par to, ka viņi nodarbojas zinātnes komunikāciju. Situācija ir uzlabojusies pirms dažiem gadiem. Varētu teikt, ka nebija neviena vai viens puscilvēks avīzē diena. Tagad es varu nosaukt jau Ventu zvaigzni, galveno redaktoru Dinu Bēmu, mani uz pusslodzi, žurnālā tas radio Sandra Kropa, varbūt vēl kāds, ko es esmu palaidis garām. Tātad pakāpniski tas slānis veidojās. Es ceru un pieļauju, ka tā situācija turpināsies. Bet nu, situācija nav sevišķi spoža. Diezgan labi. Nu, ir viens raidījums radio. Tas ir diezgan labi. Labāk kā nula, vai ne? Tad ir, nu, gana daudz, teiksim tā, žurnālos ir, laikrakstos ļoti maz, internetā pietiekami, televīzijā, nu, televīzijā jūs varat paskatīties Discovery Channel, nu, bet ne, vietējās Latvijas raidījums, kad kādas kādreiz bija Futuršoks, itin jauks raidījums bija. Tā kā, kur attīstīties neapšaupām ir. Nav tā, ka nebūtu nekas, bet tāpat laikā nu, situācija noteikti neapmierinoša. Interesanti eirobarometri pētījumi, kas Latvijā ir veikti, ir katrā aptaujāt kā 1000 cilvēku, varbūt kāds no klātsošiem arī atbildēs uz eirobarometri jautājumiem. Nē, neizskatās, bet nu, apgalvo, ka tāda lieta notiek. Un tur ir tā ļoti dīvaina, tāpat diezgan pretrunīga. Tur ir no vienas puses Latvijas iedzīvotāji jūtas diezgan neinformēti par nu, zinātnes notikumiem, tur nebija kā 30-35%, kas uzskata, ka viņi ir tiešām informēti. Un otrs puses tā, tāda liela interese par to zinātnes lietām arī nav. Daudz lielāks, protams, tas sporta segments un kultūra un tam līdzīgi. Tā kā vai daudz ko vairāk vēl vajag, es kā tādu nu, gribu uzdot procesu jautājumu. Paldies. Labvakar visiem. Man liekas, Ilgmanis Vilks jau pateica lielāko daļu, es varētu mazliet tikai no tādas pozitīvākas puses tā kā pateikt, ka tomēr šīta komunikācijas starp zināt un medijiem ir noteikti uzlabojusies šo gadu laikā, jo kādreiz tā nebija vispār, tad tagad tomēr bieži vien žurnālisti nāk un prasa, varētu, teiksim, paslavēt kaut vai to pašu ilustrēto zinātni, kas sadarbojoties ar zinātniekiem, arī veido šos te rakstus, nevis vienkārši kopiju pēst vai iztulko pa taisno un pilnīgi bez jebkādas recenzēšanas drukā un tā. Tā kā es varu pievienoties pa visiem pārējiem jautājumiem Ilgunim Vilkam. Ja atslēgas vārds ir attiecības, tad mediju un zinātnes, es gribētu šajā divpusējā tā kā sakarībā ielikt uzreiz arī to lasītāju, klausītāju, skatītāju, ka šeit ir trīs spēlētāji – zinātne, mediju, klausītāju, skatītāju. Un iepriekš padomājot jau pirms šīs te sanākšanas par to, kā mēs šeit kādu tādu modeli varētu vai tēlu ieviest, kas varētu kaut kādu tā simboliski raksturot šīs te attiecības. Es nonācu pie secinājuma, ka ļoti labi darētu iedomājieties situāciju, kad jūs it kā pamostaties no rīta, bet atverat acis, bet vispār apkārt viss ir tumšs. Un tad ir vairākas iespējas, kāpēc tā ir. Nu, piemēram, jūs esat kļuvis akls. Vai, teiksim, izrādās, ka jūs esat pagrabā, kaut kur ļoti dziļi, un ir kaut kāds varbūt maziņš, tāds lodziņš, bet tam ir priekšā kaut kādas žalūzijas aizvilktas. Un jums vienkārši gaisma netiek klāt. Un tāpēc ir tumšs. Vai varbūt ir tā, ka ārā ir nakts, un varbūt ir dažas zvaigznes pie debesīm, bet varbūt ir mākoņi tām pretī priekšā, un vienkārši ir ļoti tumšs. Un katrs no šiem variantiem ir iespējams, bet man liekas, ka Latvijas gadījumā, Latvijas patērētāju mēdīju un zinātnes gadījumā ir visi šie trīs gadījumi reizē. Tā kā tāds pusaklis cilvēks cietumā lejā pagrabā un nakts. Un es mazliet to sabiezinu, jūs saprotiet, žurnālistiem patīk stāsti, un es tagad arī cenšos izstāstīt stāstu. Bet man liekas, ka kaut kāda patiesība šajā salīdzinājumā ir. Un, protams, ka, teiksim, runājot par šo patērētāju galu,
ilustrētai zinātnē, paldies Dievam, ir labāka auditorijas rādītājs, tik apskatījos TNS jaunākos datus, 140 tūkstoši lasa. Tas ir vairāk nekā, piemēram, žurnālam citādu pasauli, kuru lasa 35 tūkstoši, bet kopumā, ja mēs paskatāmies plašāk uz šo te pieprasījumu, tad pamatā jau tie stāsti, kas ir pieprasīti, nu, viņi ir tādi, varbūt, diezgan pavirši emocionāli, nu, nav tā, ka tā iedziļināšanās, kas arī dārgāk maksā, protams, ka tā būtu tajā pirmajā vilnī, ko cilvēki pieprasa. Un tad nākamais jautājums ir par šīm te izmaksām, cik tas maksā mēdījam. Nu, un te mēs nonākam līdz mēdīju tirgumu. Un, manuprāt, mēdīju tirgus ir ļoti, ļoti sliktā situācijā Latvijā. Īstenībā mums visiem vajadzētu atvērt šīs acis tajā pagrabā un konstatēt, ka tas, ka mēs turpinam runāt par to, ka šeit Latvijā ir mēdīju tirgus, ir pilnīgi meli. Nav te nekāda tirgus. Es tieši nesen vienā konferencē piedalījos, kuras nolūkiem es savilku kopā datus par to, kādi ir finansu rezultāti Latvijas mēdīju tirgu lielākajiem spēlētājiem pēdējo, teiksim, 3 gadu laikā. Tagad, krīze. Nu, es jums pateikšu, tu diezgan drūmaini. Nu, teiksim, līderis dienas mēdī 4,5 miljonu zaudējumu 3 gadu laikā. TV 3 miljonu, LNT 3 miljonu. Mēdī nams, kaut 2,5 kaut kas tāds. 10 gadu laikā, kopš mēdī nams eksistē, viņiem ir 10 miljonu zaudējumu. Jūs saprotiet, kāds šo visu sēdz, tas īstenībā tas nav nekāds mēdī tirgus, tā nav nekāds žurnālistika, tās ir sabiedriskās attiecības. Acīm redzot, zinātnē nav resursu, lai šajā sabiedriskajās attiecībās piedalītos vai arī kļūtu par, nu, par interesantu kaut kādu āķi. Un savukārt, runājot par zinātni pašu, es domāju, ka ir fundamentāls problēmas ar pētniecību Latvijā, jo te ir tā nakts. Nu, es negribu nekādā veidā nomēlot. Ir, es domāju, tās zvaigznes ir un ir spoži cilvēki. Mēs paši esam intervējuši ļoti interesantus zinātniekus. Fantastiskus vienkārši cilvēkus, bet galvenokārt runājot ar viņiem, tu brīnies, nu, ka viņš šeit Latvijā ir un ir forši, ka viņš šeit ir un daži no viņiem vienkārši ir atbraukuši šeit, tāpēc, ka viņiem patīk tā vide, jo īstenībā tas viņu pētnieciskais darbs ir tāds, ko var veikt pilnīgi jebkuru un viņus finansē pilnīgi citas struktūras, kam ar Latviju nav nekāda sakara. Un šajā saka, un man īstenībā, es negribu, ja jums rādās iespējas, ka es esmu pesimista, tā galīgi nav, es esmu reāli optimista. Teiksim, tas, ka mēs, piemēram, šajā piedīgā mēdī tirku situācijā izveidojām žurnāli, ir nozīmē, ka mēs ar darbiem esam pierādījuši, ka mēs esam paigi optimisti. Bet man īstenībā ir dažas idejas arī par to, ko var darīt katrā no šiem segmentiem, gan attiecībās patērētājiem, gan mēdī tirku, gan zināt, bet es jūtu, ka ievadam pietiks, tagad varbūt vēlāk kaut ko jāatstāv. Tātad par tagad jau tik daudz jau kaut ko pateikšu, ka es īsti vairs, vai es nezinu, vai es tādā brīdī atkārtošos vai neatkārtošos, jo pēdējiem tajā ziņā runāt ir drusku grūtāk, bet ja runājam par attiecībām, mana sajūta ir tāda, ka kvantitatīvi, ja mēs mērītu, cik daudz vispār ir pieejams ziņu, par zinātni vai ziņu, kurās tiek pieminēta zinātne vai arī kaut kādu nu, rakstu materiālu TV informācijas, kurās parādās zinātne, tad varbūt tas apjoms tīri laika daudzuma ziņā varētu būt pat pietiekams. Cita lieta ir par kvalitāti, par to, kādā veidā būtu jāiedziļinās zinātnes jautājumos un kā tie zinātnes jautājumi būtu līdz sabiedrībai jāizvada. Un tajā ziņā man liekas, ka tieši tāpat kā daudzās citās jomās pārsvars liels ir nu tādai vienkāršai informācijai īpaši neiedziļinoties tajā, kā šī informācija ir iegūta. Un es man vienmēr gribētos teikt no tādā veidā atspoguļotām zinātnes ziņām nav sevišķi liela labuma. Nav sevišķi liela labuma no tā, ja mēs vienkārši informējam cilvēkus, tiešām ir kāda ziņa, sākas ar vārdiem zinātnieki atklājuši, kaut kas ir tā un tā, vai kaut vai tas sāktos ar vārdiem Latvijas zinātnieki šobrīd pēta to un to, vai Latvijas zinātnieki ir pateikuši kaut kas ir tā un tā, tas rada dažus maldīgus priekšstatus. Pirmām kārtām tas
var radīt priekšstatu, ka šī informācija ir paķerta kaut kur no, nezinu no kurienes, vai ka tā zinātne ir zinātnieka personiskais viedoklis. Un tas ir ļoti izplatīts uzskats. Es esmu nereti dzirdējis ierosinājumus, kāpēc jums ir grūti atspoguļot žurnāla lapusēs to vai to, piezvaniet zinātniekam, lai viņš jums pastāsta. Rīžam tiek ieteikts piezvanīt pat zinātniekam, nu, kurš ir pat citas zinātņu nozares pārstāvis. Un tad ir tāds zināms izbrīns, ka kāpēc tas zinātnieks nav gatavs par to stāstīt. Viņš taču ir zinātnieks. Un tā ideja ir tāda, ka jā, ka piemēram, nu, 3 vai 4 zinātnieku viedokļi var radīt zinātnes faktu, vai ka zinātnes fakts ir 3 vai 4 zinātnieku vai vairāku zinātnieku viedokļi. Un līdz ar to tas var ātri novest pie situācijas, kad nu, kāda ir drusku kurioza kaut kur Amerikas Bible Belt štatos, kur cilvēki sapulcējas kopā un iet protestēt par otrā termodinamikas likuma atcelšanu. Jo galu galā mēs dzīvojam. Otrais termodinamikas likums, viņaprāt, nesakrīt tur ar Bībeles tēzēm par paradīzi un elli. Un līdz ar to viņi iet ar plakātiņiem un aicina ja, šo likumu atcelt, jo mēs galu galā dzīvojam brīvā valstī. Kaut kādi zinātnieki ir sanākuši kopā vienojušies, ka tāds likums ir. Nu, mēs savukārt kā brīvi pilsoņi pieprasām nobalsot, ka tāda likuma nav. Nu, atbilde viņiem ir, ka šeit runa drusku par cita tipa likumiem un citā veidā iegūtiem likumiem, kurus vienkāršā veidā nav iespējams nec pieņemt, nec atcelt. Cik es saprotu, tur viena daļa no tiem cilvēkiem laikam nomierinājās brīdī, ka viņiem teica, ka principā jā, ka likumu var atcelt, bet tas varētu draudēt ar saules eksploziju jau tuvākajā laikā. Mums tas varbūt liekas eksotiski. Es pieņemu, ka Latvijā vēl ar vienu, varbūt ir cilvēki, kam ir līdzīgs domu gājiens, bet es pieļauju, ka varbūt šo cilvēku īpatsvars nav gana liels. Taču tas brīdinājums ir tāds, ka noteiktos apstākļos šādu cilvēku skaits var palielināties. Jo, kā jau šeit minēja Odai Māris, es nedomāju, ka tiem cilvēkiem, ja kuri tur iet šajās demonstrācijas, ka viņiem būtu kvantitatīvi maz pieejams zinātnes ziņu, viņi var ieslēgt visdažādākos kanālus, viņiem pat ir īpašie kristīgie zinātnes kanāli un kristīgās zinātnes raidstacijas, kur es domāju, ar dažādiem īpaši tehnoloģiju sasniegumiem viņi ir ļoti labi iepazinušies. Un tā ir viena tāda lieta, par ko dīri saturiski no visiem medijiem šeit, kas mēģina atspoguļot zinātni, būtu jādomā. Un tas ir jūtami grūtāk. Arī ilustrētā zinātnē tas ir grūtāk, nekā atspoguļot kaut kādus zinātnes rezultātus. Uzrakstīt par to vai pārtulkot no kādas ziņu aģentūras par kaut kādu sasniegumu, par jaunatklātu sugu, par jaunizdomātu ierīci, kura darīs to vai to, par jauniem priekšstatiem, kaut vai tāpat, nu, fakts par Higgsa bozonu atklāšanu aplidoja pasauli, neraugoties uz to, ka, es domāju, pietiekam lielai daļai cilvēku, nu, tas varbūt saistās ar kaut kādu vārdu dieva daļiņa, kā to prese bija izsludinājis. Vai uzzinot par šo faktu, kā tādu cilvēks kaut ko vairāk zinat par zinātni, viņu lielāks priekšstats par zinātni, nu, pats par sevi, diemžēl tas tā nav. Un savukārt, mēģināt informēt sabiedrību par zinātnes metodēm, par to, ka principā zinātne, bet dabas zinātnes ir nozīmē noteiktu metodoloģiju, noteiktus faktu ieguves mehānismus, šo faktu iespējas šos faktus verificēt, falsifikācijas iespēja, faktu pārbaudīšana. Nu, to izklāstīt savukārt ir grūtāk, jo tas no auditorijas prasa lielāku vēlmi pašiem iedziļināties. Un tas ir tas viens no tiem jautājumiem, kāpēc, piemēram, ar ilustrētā zinātne nekādi nevar iztikt bez vietējo mūsu pašu Latvijas zinātnieku atbalsta. Jo viens no veidiem, kā to varētu izdarīt, ir rādīt, kaut kādā veidā rādīt sabiedrībai, auditorijai, ka zinātnieki ir tieši tādi paši cilvēki kā vispārējie cilvēki. Viņi veic darbu pēc noteiktiem principiem un noteiktas metodikas, kas nebūtu nav atkarīga no viņu personiskajām iedomām,
Bieži vien nav atkarīgi arī no viņa personiskās ģenialitātes. Ir noteiktas, noteiktas metodes, zinātnē, ļoti noderīgi arī cilvēki, kas nav visi ģēnīji. Un parādīt taustām, parādīt to, kā tas notiek mums blakus, un kā šādā veidā arī iespējams iegūt rezultātus. Tas ir ceļš, ko es šajā ziņā redzu. Tātad, nu, kvantitāte ir kvalitāte, to vajadzētu uzlabot. Paldies, mēs te pieskārāmies daudz vairākām tēmām, par kurām es uzreiz tā kā gribu paturpināt, uzdot jautājumus arī visiem panelim, un tad jau mēs arī tā kā pievērsīsimies skatītāju jautājumiem, tā kā gatavojiet, un esat gatavi celties rokas. Es gribēju nokomentēt to vienu vēnt arī komentāru, ka dažreiz ir labāk, ja tās vēl ir tie labie gadījumi, kad zinātniekam nav viedokļi par jomu, kurā viņš nav speciālists. Tie sliktākie gadījumi var visdrīzāk būs tie, kad cilvēks apzināti runā par jomu, kurā, tiksim, viņam nav grāda. Bet tā viena no tā tēmām, kurām pieskārāmies, bija par nu, Latviju kā jauno brīvā tirgus demokrātiju. Vai tiešām ir tā, ka mūsu tajā kapitālisma apstākļos ja kāds pieprasījums būtu mākslīgi ražots, vai mums vajadzētu samierināties ar to, ka tas pieprasījums pēc, teiksim, kvalitatīvas zināmas žurnālistikas ir varbūt gandrīz neeksistējošs vai teiksim, mazāks, vai arī tas tomēr ir kaut kāds diezgan tieši sabiedriskā labuma nesošs subjekts, kur vajadzētu kaut kādā veidā, teiksim, valstī atbalstīt vai vispār atbalstīt arī varbūt privātam sektoram. Varbūt tad arī Māri lūkšu tevi pirmo izteikties. Es teiktu, ka nevajag grūzīties, tāpēc ka, teiksim, patiesībā tā ir, nu, nevēl, ka mēs runājam par štatiem, un tur viens izstāstīja to piemēram, protams, kas ir ekskluzīvākais, tur varbūt un tā, bet, nu, vienmēr vajag saprast, ka tā ir zināmā neliela sabiedrības daļa, kas par šīm lietām interesējas, un tur nevajag mocīties. Pats kaut kādā pilnīgi pieelpotā telpā spēja savākt kaut kāds pār 10 cilvēks, tas jau vien ir daudz. Vēl kaut kāds skatās, nu pietiek, mums ir emigrācija, nu gribu. Līdz ar to nevajag par šito visu mocīties, un es domāju, ka ir arī tā, ka, protams, es neesmu īpaši kompetents, kas tiek skolās mācīts, ja tas bija ļoti sen, ka es tur mācījos. Bet es domāju, ka daudz lietas vienkārši arī cilvēki, nu viņi, nu, labais izteicījums, žiznes astāvi dzīvi piespiedīs, ja, jo, piemēram, kad es gāju skolā, vidusskolā, nu, mums bija nosacīta humanitāra rakstura, jo, tad vidusskola piestāja, vidusskola ar angolu cievirs. Es zināju, ka es iešu mācīties nu, tur filozofos vēsturniekos, un es vienkārši, nu, konkrēti liku Nikolē tur visiem eksaktējiem priekšmetiem. Ko man arī atļāva? Vienīgais es mācījos dabas zinātni, tāpēc, ka tas bija bioloģija, tāpēc, ka tur bija interesanti par venēšu kādu slimību, un tur tāds, nu, kas tā kā noderīgi būtu. Un pēc tam es aizgāju attiecīgi uz fakultāti, Jā, vai, tāpēc, ka nu, tas īstenībā, ka parādīja bildes, es domāju, tur čaļi visi pēc tam uzreiz kristiešos iestājās. Nu, un pēc tam vienkārši tur šī ignorance, jo es teicu, nu, man nevajag, nu, es pilnīgi tiek galā īstenībā ar pirmo likumu, kaut kā treferi, emrēs, cēju, cik nu ir, un uz priekšu. Un tad es nonāku augstskolā, un pirmākārt kā filozofiem bija arī tāda lieta kā matemātika, nu, kas iestājās tā kā, nu, uzreiz tur briesmas, jo loģikā mēs tikām cauri ar vienu un polšu pasniedzējumu, bet, nu, tur bija drusks smagāk. Ar to es gribu teikt, ka lēnā garā, ka tev paša dzīve piespiež, ka tu gribi saprast, un ka tu gribi, piemēram, pa biznesu rakstīt, vai kaut ko tam līdzīgi, kā manā gadījumā, ka tu saproti, ka to, ka tu esi, varbūt, nu, gan daudz lasījis daļliteratūru vai kaut ko tādu, ar to nepietiek. Vispār vajadzētu saprast kaut ko arī no eksaktām zinātnēm. Tādēļ es, principā, tā šausmīgi mani var nokaitināt ilgādi no tumsonības izpausmes, bet es šausmīgi neuztrauktos par to, ka, nu, visi kaut kā briesmas un tā, nu, debīliķu, jebkurā sabiedrība nekad nav bijis maz,
Savukārt cilvēki, kas varbūt kaut kādā dzīves periodā neinteresējās par zinātni, vai viņiem, teiksim, liekas, ka viņi pēc tā spēja iztikt, kaut kādā savukārt dzīves periodā viņi par to sāk interesēties, tā kā vai tur vajag kaut kā, kaut ko tur baigi speciāli stimulēt. Es neesmu pārliecināts, vienīgais ir pabeidzot, kas man nedaudz pārsteidz, ir tas, ka visā šajā stāstā ir ārkārtīgi neaktīva baznīca. Protams, viens tur izpildījās par kristiešiem, bet no otras puses ir tā, ka no kristiešu viedokļa viņiem vajadzētu ļoti atturēt savus draudzes locekļus ar šitos viestu nodarboties. Jo, teiksim, kā lai pasaka... Ar kurš viestu? Es atvainos, kā tu vari būt kristietis, es šeit man nopiedrināju, bez visu mēs tevi paigi ironiski, kā izsakos, bet kā tu vari būt kristietis, ja tu vienlaicīgi skatīties, paņemsim, es neizsiekšos tur, ja kaut kā šīdās ir seriāls par pasaules galu un tā, jo tas pat, tas vienkārši pat pēc Bībeles tā kā nedrīkst tā, ja. Un parunājoties ar garīdzniekiem, galvā mēs arī tā kā draudzē pieder un tā, tad es saprotu, ka tur ir vecais, ko tu ņemies? Lai skatās. Ir stulbi, es tev piekrītu, tas dabīgi nav kristīgi, tādi ir cilvēki. Tu saka arī, liberālie mācītāji, tur Jura Cēlīts vai ne, vai teiksim, kas vēl tur Džeki tur no Agenskala draudz, ar nebe Turnkala draudz. Citiem vārdiem sakot, es brīnos tas, ka mums ir kristīgās baznīcas puses divi varianti. Vai ir katoļu variants, kas atnāk džekam vienkārši nolamā visi. Viņiem visi vienā katlā, tie, kas skatās, teiksim, bitvas ekstra sensov, geģi, luterāņi, tur budisti, kaut kā tā, ja. Vai tad ir tie luterāņi, savukārt, kas ir tik ārkārtīgi iecietīgi, ka viņi saka, skatieties, mīļā draudze, ko jūs gribat. Galvenais atnākiet svētdienā, vispār mums ir draudzi nav, drusku naudu vajadzīgi un kaut kā tā. Tas man pārsteidz, jo normāla, es domāju, baznīca, viņa arī nav ieinteresēta tumsovnības izplatība. Paldies. Tātī līdzsvaram es pieminēšu, piemēram, lai tā mēs nenostātos vienā pusē, arī tā kā Vēns iepriekš minēja, teiksim, ir jau arī tādi žurnāli kā Christian Science Monitor, kas ir viens no Amerikas prestižākajiem, piemēram, zinātnes žurnāliem, tas tā tīri līdzsvaram. Bet, jā, paturpinot tad Ilgon lūdzat izteikties, es tā no savas puses arī piemitināšu šim te jautājumam, vai nav tā, ka pat labam ir vieglāk un, teiksim, tā sabiedrība nav sociāli tāda godīgāka, un tas nav pat, teiksim, tas sociālais tīkls zem katra ir pietiekami liels, lai tomēr mēs varētu atļauties būt ignoranti un nezinoši un nepārzināt zinātnisko metodu un dzīvot diezgan laimīgi pārticīgu dzīvi. Te Rīgā bija tā TED konference, un tur universitātes rektors Auziņš runāja, un viņam bija tā ideja, ka no kuriens vispār zinātniskie pētījumi izaukuši. Viņa doma bija tāda, ka cilvēkam ļoti senos laikos, kad visādi slikti zvēra apkārt steigāja, bija nepieciešams labi orientēties apkārtnē, prognozēt, kas notiks. Un no tā pakāpniski tā pasaules izziņa ir izaugusi, varbūt. Tā kā šobrīd mūsdienās vairs šāda sociālā, vai vispār kaut kāda faunas spiediena nav, mums nav tā jācīnās pret dzīvošanu šādā nozīmē. Tā kā visa tā, tas, ko cilvēks savā galvā saveido to pasaules modeli, tas jau ir tīri, cik katram gribās, cik katram patīk par to domāt, cik daudz ir iedotas skolā, cik daudz viņš ir lasījis un domājis par to pēc tam. Bet katram tāds modelis ir, tas ir jāsaprot. Viņi varbūt ļoti dažādi, varbūt tas ir reliģiskais modelis vai tāds kristāli tīrs kā katoliem vai kā luterānim. Varbūt šis ezotēriskais modelis, varbūt zinātniskais, sliktākie kaut kāds mikslis. Tad ir slikti, es tāds cilvēks saticis, tas ir diezgan dīvaini. Bet sadzīvot šīs lietas arī sadzīvojam cilvēkā iekšā. Bet atgriežoties pie tās mediju situācijas Latvijā, vienmēr man kremt tas, ka ir tik maz to latviešu, tā kārta 2 miljoni. Tas ir daudz pa maz, lai varētu komerciāli plaukt un zelt, lūk tieši tā dažāda masu mediju.
ja televīzija vēl varbūt var, bet drukātiem medijiem ir ļoti grūti. Vienkārši par maz vienā valodā lasošu, jo Latvijas medijiem nav īpaši jāraksta par, nu labi, raksta, arī par Higgs bozonu raksta, bet nav tas galvenais tomēr rakstīt visiem lieliem pasaules sasniegumiem. Tomēr mums ir jāpastāst par to, kas notiek šeit uz vietas. Jo citi to nepastāstīs. Mēs nevaram sagaidīt, ka nu, kaut kāds britu vai amerikāņu laikraksts īpaši plaši par to rakstīs, ja tas nebūs Nobeļa prēmijas līmenī, kā tas pie mums vēl būtu ļoti reti. Tā kā tā ir viena lieta. Nu, un bet to, ka latviešu ir tik, cik ir, un vairāk to, ka laikā nebūs, to neko nevar mainīt, tas, bet tas ir jāsaprot, un nu, mediju tirgu strādājuši to labi zin profesionāļi, un, bet nu, ir tā kā ir. Tā ir tā lielā problēma, ko es gribēju uzsvērt. Man bija mazliet, teiksim, par šiem brita zinātnieku pētījumiem. Parasti par tiem mēs uzzinām visvairāk internetu portālos, jo drukātajā presē tā kā nu, daudz mazāk par viņiem raksta. Tad man viens tāds ierosinājums parasti ir, teiksim, tā, ka es izlasu kādu kārtējo brita zinātnieku pētījumu, un tomēr tas tāda piesiešanās ir, man gribētu zināt, nu, kur tas ir publicēts oriģinālajā valodā, no kurienes tad šis te resursi nācis, jo es, tieksim, paskatīšos, ka tas ir pārpublicēts no kaut kāda bloga, nu man tomēr gribētos, ka tas tomēr ir mazliet vairāk tā kā pamatot, ka mēs varētu paskatīties, tieksim, metodiku un tā tālāk. Tas nav slikti, ka, tieksim, mēģina rakstīt arī par pasaules atklājumiem, varbūt pat interesantiem, bet tomēr tā ir tā viena tā kritiskās domāšanas daļa, ka mēs, tieksim, visu to informāciju, ko mums pasniedz, mēs viņu nenorijam tā kā tarpiņu zāķa. Jā, tā ir pilnīgi patiesība, brīdi zinātnieki pilnīgi patiesība un stāst un tā tālāk. Tātad man vienmēr tā kā gribētos parakties dziļāk. Tāpat es arī, teiksim, lasot arī ārzemju, teiksim, internetu portāls Scientific American vai vēl kaut kāds, kas ir vairāk un mazāk populāri zinātniski, tur viņi tomēr negrēko, ja, teiksim, grēko mazāk, viņi tomēr liek šīs te atsaucas zinātniskām publikācijām. Tas, kur varētu, teiksim, ja mēs runājam par Latvijas pētījumiem un arī runājot ar saviem kolēģiem, tā kā mazliet pagatavojoties šeit diskusijai, izkristalizējās tad viena doma, ko mēs varbūt zinātnieki mazliet grēkojam, ir tas, ka mēs pasakam faktu, ka jā, mēs esam izpētījuši to, bet mēs ļoti bieži aizmirstam pateikt to mērķi, kāds būtu tas, teiksim, tas globālais mērķis, kāds būtu, teiksim, tas labums, arī kaut vai no tā paša Higgs bozona. Nu, ir viņš, nu, un, teiksim, man liekas, parasti, nu, cilvēkam, lasītājam, nu, viņš uzzina, ka ir šāds te bozons atklāts, nu, a kāds, nu, talabums. Tā kā, bet, nu, tur jau, protams, prasītos pēc tā kā mazliet padzinātākiem rakstiem. Otrkārt ir tas moments, kad var jau rakstīt par to zinātni. Un, principā, ja mēs runājam vispārīgi, tad informācija par dažādiem pētījumiem, nu, internetā ārējais ir pieejama, ļoti lielā daudzumā, un cilvēkam tas interesēs, tie arī atradīs tālāk un tālāk, teiksim, atsaucas un varbūt aizraksies, teiksim, līdz tam pašam avotam. Šo te interesi, protams, vajag stimulēt, un es atkal, teiksim, būšu vairāk tā kā uz pozitīvās nots, ka nav tik slikti, lai sliktāk varētu būt, bet, teiksim, kā pozitīvs piemērs, es varētu minēt, ka tomēr notiekās kaut kas Latvijā. Tāpatās, teiksim, ja mēs runājam jau pa skolas laikiem, tad tagad jau arī notiekās šīs te jauno biologu skolas, jauno geogrāfu skolas, jauno mediķu skolas, kas ir tieši vērsts uz skolniekiem. Tāpatās arī mēs varam minēt zinātnieku naktis, kas ir tieši vērsts tieši uz sabiedrības informēšanu. Tāpat tās arī zinātnes kafēnīcas, un, protams, ka varbūt labāk, varbūt plašāk, bet man liekas, ka sākums ir tas, ka vajag ieinteresēt to sabiedrību. Jo, ja viņam neinteresēs, tad arī viņš var lasīt un nelasīt. Tā. Tad kā mēs varam to mēdījiem ieinteresēt sabiedrību, un kā mēs varam to darīt, varbūt arī kādos citos veidos? Jā. Es atbildēšu, bet sākot no citas puses, man kaut kā iekrita prātā tas, ko Māris teica, nu, ka nevajag uztraukties no idiotu, ir visās sabiedrībās un, principā, ir ok. Es arī esmu patīkami pārsteigta par to, cik daudz šeit ir cilvēku, man tas liekas super vienkārši. Bet es uzskatu, ka tā galīgi nav laba pozīcija, tā nav konstruktīva pozīcija, ka nu, vajag atslāpt. Jo iemesls ir tas, ka mēs jau šobrīd maksājam par lietām, un lielu naudu maksājam par lietām, kas īsti pareizi nestrādā. Un labāk ir šīs lietas uzlabot,
iespringt un maksāt par kaut ko, kas ir jēdzīgāks un kas dod labāku rezultātu. Un konkrēti es šeit domāju izglītības sistēmu. Un man liekas, ka tas ir sakne. Jo atgriežoties šajā manā līdzībā par to cilvēku ar slikto redzi, istabu, kurai ir slikti logi, vai tādi necaurspīdīgi šo mediju sistēmu kā starpnieku uz to pasauli, kurai varbūt arī ir nakts. Man šķiet, ka visefektīvāk būtu iedarboties tieši uz šo pašu to pētniecības galu, šo augstskolu galu un uz izglītības, vienkārši cilvēku izglītošanas šo te galu. Un tad mediji vienkārši pa vidu šajā lietā būtu spiesti piemēroties. Jo pirmkārt ne spiesti, bet vienkārši tas būtu prieks piemēroties. Jo pirmkārt šie labāk izglītotie cilvēki, kuriem piemēram skolā no pirmās klases mācītu kritisko domāšanu, kur daudz kvalificētāk spēti novērtēt vispār mediju saturu un kļūt prasīgāki pret to. Un es tam tiešām ticu. Es ticu, ka tās ir prasmes, kuras var iemācīt. Tas nav ģenialitātes jautājums. Tas ir jautājums par to, ko mēs uzskatām par svarīgu. 11, 12 gadus liekot cilvēkiem iet skolā, ko mēs no tā rezultātā gribam. Man liekas, ka izglītības sistēma nav uz šo jautājumu atbildējusi. Vienkārši tiek tērēta nauda un atražot kaut kādas viduvējības. Un man šie, un nepārāk kvalitatīvi. Man liekas, ka to var labot un to vajag labot. Un es tādā ziņā priecājos par to, ka es uzskatu pirmo reizi un šo 20 gadu laikā ir izglītības ministrs, kas vēlas panākt pārmaiņas. Es vēlu viņam vislielākās veiksmes. Un es ceru, ka viņš vismaz iekustinās kaut kādus tādus straumas, kuras pēc tam būs ļoti grūti pagriezt atpakaļ. Tā ka, jā, es uzskatu, ka skolai ir jārada zināt, nu, jāstimulē zināt kā, nevis vienkārši kaut kādu zināšanu apkopošanu un mācīšanu, bet tieši jau no pirmās klases, jau no bērndārs, mudināt šo izziņos pētniecību. Mums, piemēram, šajā numurā, kas iznāks rīt, mēs vēl to 1. septembrim aprunājāmies ar 3 dažādu vecumu skolēniem. Tas, kas ies 1. klasē, 9. un 12. klasē, nu kādi ir viņi šogad mērķi? Kāpēc viņi, teiksim, gaida vai negaida to skolas gadu? Un ļoti interesanti, kas notiek. Un tas, protams, nav, tā nav zinātniski korekta aptauja. Mēs pilnīgi nejauši šos cilvēkus izvēlējāmies, bet tas ir ļoti interesanti. Pirmklasnieks, viņam acis mirdz, viņš vienkārši viņš nevar sagaidīt, viņš 100 reizes ir izlasījis, kas ir jāsagādā skolai. Viņš ir, teiksim, vasarā veicis eksperimentu, ko viņš ir izlasījis enciklopēdijā. Viņš gaida, ka viņš 1. klasē iemācīsies vēl daudzus citus interesantus eksperimentus, ko atkārtot. Viņam interesē matemātika un lasīt un daba un viņš visu, ko vēlas. Un 12. Klases skolnieci saka, es saprotu, ka skola man vispār nekādīgi nevar palīdzēt man tajos mērķos, kas man ir. Okay, man ir kaut kā tur vispār skolotāji nāk uz darbu vienkārši, lai atcēlētu kaut kādu, saņemtu kaut kādu algu. Skolnieki arī tur kaut ko. Un tā demotivācija, kas ir tā kā no tā pirmklasnieka līdz tam 12. Klases skolniekam, ir vienkārši traģiska. Un man liekas, ka to var mainīt un tas ir jāmainīt. Un tieši tas pats uz augstskolām. Un šeit es gribu pieminēt, tieši tā ir nejauši sakrits, ka šis diskusijas pieteikums pamudināja vienu autoru, Kasparu Bērziņu, kas Amerikā studē zinātnes politiku doktorantūrā. Viņš pieteicās atsūtīt mums vienu ļoti interesantu vērtīgu rakstu, ko es jums iesaku, mēs arī to ielikām portālā šodien, tieši par zinātnes nu, tā kā mērķiem vai kā sabiedrība varētu palīdzēt zinātnē tos mērķus sasniegt. Un tur viņš pasaka, man liekas, ļoti svarīgi atslēgu. Viņš saka, Latvija ir vienīgā valsts Eiropas Savienībā, kurā augstskola finansējums vispār nekādā veidā nav saistīts ar pētniecību. Tā ir kļūda, tas ir nepareizi. Par ko mēs augstskolām dodam naudu? Par to, ka viņas vienkārši māca. Augstskolām ir jādod naudu par to, ka viņas pēta, par to, ka rada kaut kādas jaunas zināšanas, nevis tikai kaut ko atgramo. Un to arī var mainīt, un arī tas ir jāmaina. Un tajā brīdī, kad šī pētniecība sākot ar, vai tāda zinātkāra un kritiskums, sākot ar vienkārši cilvēku, kas būs beidzis pamatskolu, beidzot ar augstskolu, kurā tu iestājoties, skaidri saproti, ka tu vari būt tas, kas rada jaunas zināšanas, nevis tikai vienkārši kaut ko atgramo. Man šķiet, ka tas mainīsies, un arī mēdījiem būs jāmainās, jo pirmkārt būs daudz interesantāki stāsti, būs daudz prasīgāki cilvēki, kas to lasa un patērē, un es ticu tam, ka ir iespējams uzlabojums. Es pieminēšu, ka
Nelijas tikko minētais raksts ir atrodams mūsu gan Facebook, gan Twitter streamā, tā kā tur to var atrast, tiešām iesaku izlasīt. Es laikam iesākumā iezīmēšu, nu, manuprāt, tādu pesimistisku ainu. Jā, jo es neesmu diez cik liels optimists. Es varbūt neuzskatu tā, kā Māris teica, Māris es tomēr uz hiperbolizēju, ja, par to, ka katrā sabiedrībā dzīvo savi idioti. Es negribētu teikt, ka runa būtu par idiotiem, viņi varbūt nu, no kaut kāda noteikta redzes punkta tāda ir, un paši no sava redzes punkta viņi tāda nav. Un ir pilnīgi skaidrs, ka tie būs cilvēki, ar kuriem ir kopā jādzīvo, jāstrādā, un tā tas vienmēr ir bijis. Jautājums ir, vai sabiedrības uzbūve un sabiedrība veicina šādu cilvēku producēšanu, parādīšanos, respektīvi tie ir, nu, mēs varētu iezīmēt, ko tas nozīmē. Es to nesauktu par idiotismu, es to sauktu par nekritisku, jā, tātad, nu, kā te bija, nekritisku domāšanu. Tas ir cilvēks, kuram ir nepieciešamība saņemt uz viņu interesējošiem jautājumiem vienkāršas, viennozīmīgas atbildes, un kuram ir nepieciešama recepte, nu, kādā veidā viņš varētu sasniegt, kādā veidā viņš varētu īstenot savu gribu, savas vēlmes pasaulē, un arī cen izvairīties no dažādām frustrācijām par to, kas nav izdevies. Vēlams ir atrast iespēju kādā veidā, nu, pēc iespējas mazāk mocīties pašpārmetumos par to, ka es pats neesmu bijis pietiekami uzņēmīgs vai saprātīgs vai kāds cits. Mēs to ļoti varam redzēt no dažādiem komentāriem, kas parādās kredītu banku aizdevumu sakarā. Ja, nu, kādā veidā nu, visu savās neveiksmēs pēc iespējas vairāk vainot apstākļus un pēc iespējas mazāk domāt, kas bija tas, ko es nepareizi izdarīju un kā es varētu tagad rīkoties, pats rīkoties, lai būtu kaut kā citādi. Nu jā, un tas pesimisms slēpjas tajā, ka es tā padomēju, varbūt man ir zināmas ilūzijas par aizgājušajiem laikiem, bet man šķiet, ka cilvēki, kuri ir nostādīti lielākās, kuri dzīvo mazākās kopienās, un viņiem ir lielākas eksistenciālas grūtības, viņiem ir daudz mazākas iespējas pilnīgi un galīgi aizmukt no realitātes. Respektīvi, ja viņi vēlas izdzīvot, viņiem vienmēr ir jārēķinās, ka ir, nu, kā Einšteins teica, var jau būt, ka realitāte ir ilūzija, bet tādā gadījumā tā ir ļoti uzmācīga ilūzija, ļoti, nu, nekādi mēs nevaram grozīt tā, kā mums patikt. Nu, un savukārt cilvēki, kuri šādā veidā darbojas, agrāk vai vēlāk nonāk pie secinājumiem. Pasaule ir uzbūvēta vismaz, nu, daudzos jautājumos tā, ka es šo glāzi metīšu pret grīdu, viņa kritīs pret grīdu, iespējams saplīsies, iespējams ne, bet kritīs noteikti. Nu, un vadoties no tām lietām, ko mēs nekādi nevaram grozīt, ar kurām mums jārēķinās, ka tās ir tādas, kādas ir, mēs varam mēģināt sakārtot savu attieksmi pret lietām vai izmantot šīs lietas tādā veidā, kā tas nāktu par labu mūsu mērķiem. Es domāju, tas ir, ja ne teorētiskās zinātnes, tad tehnoloģiju un nu, dažādu tehnoloģisku atklājumu dzinulis bijis no sākta gala. Vai tāda ir mūsu pašreizējā eksistence, īpaši šajā pasaules daļā? Es negribētu teikt, ka trūcīgās Indijas vietās būtu īpaši daudz zinātnes. Tur mēs lasām drīzāk par brīžam pat, nu, mums tādu diezgan šokējošu tumsonību, ja pat vadoties no tā, kā kādreizēm sastopam šeit. Bet mēs dzīvojam vidē, kurā ir ļoti viegli labāk vai sliktāk funkcionēt, būvējot sev iluzoras pasaules. Iluzoras tādā ziņā, ka šajās pasaulēs īstenojas kaut kāda mūsu vēlmju domāšana. Kaut kas notiek nevis tā, kā nu,
kaut kādi likumi tam liek notikt, vai nu, cēloņa sakarība ķēde, teiksim, kā veidojas. Bet mēs varam diezgan viegli radīt ilūziju, nu, ka kaut kas izdosies tā, kā mēs esam iepriekš gribējuši. Vajag tikai pareizā veidā gribēt. Vai tiešām tā ir piemēram? Kādā ziņā tu to domā piemēram? Es sāku tā domāt līdzi un sāku apšaubīt to, ko tu saki. Man liekas, būtu labi, ja tu pateiktu kādu piemēru. Nu, piemērs ir tāds, ka es nevis analizēju cēloņus, kāpēc man nav paveicies. Nu, labi, es varētu minēt apmēram tādu piemēru. Jā, es drusku samulsu, bet nu nekas. Nē, tas viss normāli. Tajā brīdī, kad cilvēks sāk uzskatīt, ka viņam nav paveicies ģimenes dzīvē, tāpēc, ka viņš ir licis pie nepareizas sienas dzīvo mirušo tuvinieku fotogrāfijas. Ja? Tas ir rezultāts, bet pie šā rezultāta ļauj nonākt situācija, ka patiesībā nu, visas šīs neveiksmes nav nekādā ziņā bijušas eksistenciāls. Viņš var dzīvot arī visām šīm neveiksmēm. Viss jau tāpat notiek. Mēs šīs cik izdomātās tehnoloģijas mēs varam izmantot. Nekā, piemēram, es domāju, latviešiem pirms 150 gadiem. Varbūt. Tāpēc, ka es domāju, ka vēlmi pievērsties pasaules izzināšanai lielā mērā nosaka nu, eksistences nepieciešamība. Tas varbūt strīdīgi. Tas tā domāju. Mēs braucam divi metafiziskā jautājumā, bet... Nu jā, un tā pesimistiska, to pesimistisko ainu iezīmējot, nu, ka mēs vienkārši atrodamies punktā, kur pāriet uz mitoloģisku domāšanu, manuprāt, ir ļoti viegli, tad domājot par medijiem un arī par izglītību, būtu jāsaprot, kāds varētu būt tas āķis, aiz kura aizķert cilvēkus, lai viņi saprastu, ka nu, racionāla domāšana ir izdevīgāka nekā mitoloģiska domāšana. Tas ir viens no tiem, jā, ko mēs centīsimies. Tas bija gala punkts, pie kā es gribēju nonākt. Varbūt tur bija kaut kādi sānceļi, par kuriem es aizklīdu, bet es gribēju gala rezultātā pateikt to, ka vienkārši ar to, ka mēs, jā, pirmklasniekam acis deg dziļā interesē, bet viņš otrā, trešā, ceturtajā klasē viņš sastopas ar dažādām dzīves realitātēm. Viņš patiesībā jau saskaras savā ģimenē ar dzīves realitātēm. Ja? Un viņš ļoti bieži redz, ka stratēģija, kurā tiek nu, virzīta uz izglītību šajos sarežģītajos apstākļos, var nebūt neizrādīties veiksmīgākā stratēģija. Ir cilvēki, ja, kuri, ja mēs paskatīsimies, tos ļaudis, mēs apmēram zinām, kā viņi iegūst savus līdzekļus, bet nu, tie, kuri grozās apkārtļa ģājuma kungam jaunās paaudzes dievkalpojumos, nevis tie, kas tur sēž aizmugurē, un kuri bieži vien ir nu, pat iznākuši no cietuma, tur nonākuši, bet nu, tie, kas tur staigā priekšā. Nu, ziniet, viņiem ir ļoti tiešām, Dievs viņus ir svētījis ar turību vismaz noteikti. Jā, un Nu, mums ir skaidra bilde, tad aptuveni no jūsu visu viedokļiem par to, kur mēs esam, tad tagad nu, mēģinām saprast, kur mēs ejam un kā mēs ejam, varbūt, te nelieti. Nu, tas jautājums jābūt būtu tāds, kur es uzdotu visiem katram padomāt par to, kāpēc racionāla domāšana ir izdevīgāka stratēģija cilvēkiem, kuri grib domāt īstermiņā. Un kā mēs to varam visiem parādīt, kā tā ir? Mēs to varam parādīt, jā, tiešām sākot jau no pirmajām klasēm. Nu,
varbūt jā, izglītības tēma ir aktuāla, bet tad, un tā noteikti sasaistās arī ar zinātni, nu, īpaši akadēmisko zinātni un arī mēdījiem Latvijā, bet nelieba komentārs. Es vienkārši gribēju piebilst tev mazliet par to vēstījumu vai cilvēku spēju uztvert to, vai pieslēgties, vai interesi par to, jo savā ziņā, es domāju, varbūt ir tev taisnība, ka cilvēki varbūt grib meklēt kaut kādu vienkāršāku izeju no kaut kādām eksistenciālām situācijām. Un tur bieži vien varbūt ticība vai neprāts ir izdevīgāks nekā prāts. Bet man liekas, ka ir tie ir objektīvi, jā, nu, es tam nepateikšu neko jaunu. Manuprāt, zinātne šobrīd ir tik ļoti komplicēta, ka pieslēgties šiem stāstiem ir ļoti grūti. Un man liekas, ka nu, teiksim, paskatieties kaut vai uz mobīlo telefonu vai es nezinu, šo mikrofonu. Kurš no jums spētu vispār to šeit sēdošiem izskaidrot vai atkārtot to, kas te ir lietots? Kāds noteikti ir, kurš spētu? Kāds noteikti, bet vairums ne, bet es tāpēc negribu teikt, ka mums, teiksim, es to nespētu, bet es neuzskatu sev par muļķi tā veids. Bet manuprāt ir tā, ka zinātnē varbūt arī ir vienkārši jāpiesaista, varbūt citas jomas profesionāļi, tie, kas spēj stāstīt šo stāstu un padarīt to skaidrāku un uztveramāku un kaut kā sasaistīt ar to ikdienas pieredzi. Jo nu kādreiz bija ļoti vienkārši, teiksim, tu atklāji Ameriku, tā ir ļoti vienkārši ziņa, kur ir vēl viena cita zeme, un to mēs tagad nosauksim par Ameriku. Vai es nezinu, tur ļoti salīdzinoši vienkārši ir arī, kad cilvēks ir uzkāpis tur uz mēnesi. Bet zinātnē kļūstot ar vien specifiskāk, ar vien paplašinoties tam laukam, kas tiek noskaidrots, un ar vien paplašinātos līdz ar to arī tam tai robežai, ko mēs nezinām. Manuprāt, tīri objektīvi, tas pat tiešām kļūst ar vien sarežģītāks uzdevums izskaidrot to un izstāstīt tā, lai tas būtu gan aizraujoši, gan arī saprotami, un nebūtu nepatiesi vienkāršots, jo vienkāršot vajadzēs, bet nepatiesi nevajadzētu vienkāršot. Man liekas, ka tas ir ļoti nopietnas uzdevums, un es uz to neskatos tā triviāli vienkārši, ka kaut kādi cilvēki vienkārši negrib tam pieslēgties, tāpēc, ka tas ir pārāk sarežģīti. Tas patiešām ir ļoti sarežģīti. Inesē ir komentārs, un tad pievērsīsimies varbūt skatītājiem jautājumiem, tā kā es ceru redzēt rokas. Es centīšos ļoti, ļoti īsi un kodolīgi. Šeit jau izskanēja tā pirmā, tā viena lieta, par to, ka zinām ir komplicēta. Un es vienmēr, teiksim, tad, kad runāju ar skolniekiem, jo es pasniedzu arī lekcijas skolniekiem, šeit tad, kad man uzaicina līdz to, man nākas tomēr šo te manu tēmu, teiksim, tā kā ļoti vienkāršā veidā viņiem pasniegt. Un viena no lietām, ko es mēģinu viņiem izskaidrot, kad mēs neviens nepiedzīvstam, teiksim, ar šo te faktu bagāžu, un mēs to visu palānam, pa solītim, pa gabaliņam esam mācījušies. Līdz ar to, teiksim, jā, es uzskatu, ka, protams, skolās vajag šo kritisko domāšanu vairāk attīstīt, bet bez faktu bagāžas, teiksim, bez kaut kādām pamatzināšanām, mums būs ļoti grūti kritiski domāt. Un teiksim, varbūt pat, teiksim, paskatīties, kur varētu būt dziļāk, kur varētu būt mazāk. Bet man vairāk tā kā gribētos tiešām vērst uzmanību uz to, ka varbūt šo te mītu, ka zināt, ir ļoti komplicēta, jo, ja es, teiksim, kaut ko dzirdu, ka tas būs sarežģīti, man smadzenēs uzreiz bloks, jā, tātad es to nesapratīšu. Bet, ja es, teiksim, pieeju pie kaut kādas lietas, ka es to varētu saprast, varbūt tas nav maz tik sarežģīti, tad, nu, es nezinu, varbūt tas varētu mazliet neatbiedēt tos cilvēkus. Tad, nu, te mēs jau novirzamies pie jautājuma, kā sarežģītās idejas komunicēt vienkāršos veidos. Jā, un tur kā reiz vajadzētu tieši zinātniekiem mācīties pašiem. Es nezinu, varbūt tiešām vairāk skolniekiem mācīties, praktizēt, stāstīt, teiksim, savus pētījumus, mēģināt izskaidrot vidusskolēniem kaut vai. Tātad, teiksim, jā, ārzemēs esam dzirdējuši par pirktiem nodokļu maksātāju naudu apmaksātiem mediju treniņiem zinātniekiem, zinātnes komunicētājiem, tad Latvijā, teiksim, tas budžeta ekvivalents varbūt varētu būt tā kā brīvprātīgā darba pēc principa, vienkārši tā kā skolēniem nākt un pasniegt kādu lekciju par savu lauciņu, vai ne? Tas ir viena no iespējām. Okay. Nē, bet, protams, būtu labi, ja būtu šāda treniņa. Es domāju, var jau arī nu, tipināt kaut kādas partnerības, es domāju, varbūt būtu kādas sabiedrisko attiecību, varbūt kompānijas, kas būtu ar mieru
uzsaukt mūsu spožākajiem zinātniekiem kaut kādus mazus treniņus. Es domāju, nevajag to visu sarežģīt. Latvija ir tik neliela vieta, kur var viss satikties. Un... Viss saimē? Un jā. Ok, jā, tā ir doma, par ko padomāt. Tad te bija rokas, jā. Paldies. Gribētu iesaistīties diskusijā. Uzreiz, varbūt, man pirmkārt klausim tas, kā jūs lietojat vārdu zinātni. Zinātne, kuras tik bezgalīgi daudzveidīgas, ir zinātne, kas saucās psiholoģija, zinātne, kas saucās socioloģija, zinātne, kas saucās antropoloģija. Man ir sajūta, ka jūs pārsvarā domājat, runājat par zinātni, domājat fiziku, ķīmiju un tā tālāk un tā projām. Tāpēc jautājuma pirmā daļa, tas jautājums īstenībā trīsdaļīgs, es ir slikti, protams, par komunikācijas viedokli, nedrīkst tāds jautājums uzdot. Bet nu, pirmā daļa ir tāda, vai mums vispār varbūt būtu vērts runāt par komunikāciju starp zinātni un nozarēm? Jo iespējams tas iemesls, kāpēc mēs jūtamies tik ļoti analfabētiski, tiksim, jautājumos par to, kā šis mikrofons strādā, ja? Ir tas, ka mēs savstarpēji, mēs esam tiešām dzīvi specializējušies, mums nav pietiek laika izlasīt tās, to literatūru, kas mums ir, un tad vēl tur lasīt, nu ko fizika tur dara, nu fēkurs. Kaut galā ir arī brīvais laiks un tā tālāk. Tā kā pirmais jautājums ir, kā būtu ar visiem ar komunikāciju pašā zinātnē iekšēnē starp zinātnē nozarēm. Bet tālāk es, un mums tā diskusijas, kāpēc, pirmais paņēmu mikrofonu, vienkārši man tik šausmīgi precīzi te ir. Es paņēmu līdzi šīs te papīra gabals ir zinātnieka ētikas kodeks. Un tur ir par komunikācijas, un tur ir rakstīts. Zinātniekam ir tiesības un pienākums publiski informēt sabiedrību par saviem sasniegumiem. Tiesības un pienākums. Zinātnieki sēž un gaida, kad pie viņiem atnāks mēdī un teiks, nu ko tad drāgais draugs sapētīja. Viņiem ir pienākums pašiem to darīt, viņiem ir pašiem jārūpējās par nozares PR, kas reizēm nozīmē arī faktiski fondus, ko viņi iespējams vēlāk dabūs. Jo viņi neparāda, ka viņi ir nozīmīgi svarīgi, ka viņi pilda lomu un funkciju, tāpēc viņiem arī vajadzētu dot naudu, nav brīnums, ka zinātnieki neviens nedot naudu. Jo dot naudu, tāpēc vien, ka jūs esat labi cilvēki un jūs pēdījumi ir vērtīgi, mūsdienās neviens, nu, tas tiešām filantropijas augstākā pakāpe. Tā ir jautājuma pirmā daļa. Nē, jautājuma otrā daļa. Es par citu konceptuāli te esmu sakatojies, tā kā... Jautājums ir visiem? Jautājums ir, fakti, ne, es vienkārši gribēju dažus akcentus salikt, un tad, un tu, protams, tas ir panēļa diskusija. Nākamais, zinātnieka ētikas kodeks 7.1. punkts. Zinātniekam ir jāpopularizē zinātnes sasniegumi, jāvēršas pret pseidozinātniskām teorijām, kas cenšas piesiekties ar zinātnesku frazeoloģiju. Šajā sakarā jautājuma otrā daļa ir tāda, kāda varētu būt zinātnes komunikācija ar, teiksim tā, iracionālām zināšanu sistēmām, astroloģija, ezotērika, viss pārējais. Mums te politiskā partija viena veidojās, kuras, vai ne? Kuras viens no ideoloģiskajiem virzītājiem ir cilvēks, kurš absolūti neslēp savu tātad, ezotērisko aizraušanos. Nu jā, tad jautājums, kā mēs ar viņiem komunicēsim, vai mēs ar viņiem runāsim. Nu, mēs zinātnieki, mēs jūs to platformu vispār neatzīstam, ja mēs ar viņiem mēģināsim atrast kaut kādu dialogu. Ja? Jo iracionālisti, vismaz tā partijas ideologa versijā, viņi ir diezgan atvērta komunikācija. Šodien es tā intervijā par tieši par to vien runāsim. Nu jā, nevajag trešo daļu. Jā, paldies liels. Tātad vēlreiz atkārtojot pirmais komentārs par to, ka zinātniekiem pēc ētikas kodeksa vajadzētu pašiem komunicēt, zināt un proaktīvi to darīt, un otrs komentārs, kā cīnīties ap pseidozinātni. Tas, lai... Nu, es iesāku, es arī īsi un komunicēt, mēģināšu īsi un kodalīgi. Tad viens no jautājumiem, kā zinātniekiem savā starpā komunicēt, un tad mēs varētu teikt, ka tas ir atkarīgs tomēr no personībām, no cilvēkiem pašiem, no zinātniekiem pašiem, jo... Man ir kontakti gan ar fiziķiem, gan ar ķīmiķiem, man ir draugi, un no viņiem es uzzinu, kas ir jaunākais, teiksim, viņu lauciņā fizikā un tā tālāk, bet ja tu pēc personības esi vienpatnis un no visa kā, nu, tad, nu, piespiest ar varu mēs nevaram, bet tiek veidot ļoti daudz dažādu akadēmiskie semināru, kurus arī man, piemēram, ir interesi apmeklēt, es viņus apmeklēju, es padziņu savas zināšanas, bet, nu, tā piespiedu kārtā, protams, nevienam nav spiest lieta. Par šo te zinātnisko pētījumu publicēšanu, teiksim, par šo te publicitāti, viena no prasībām, kaut vai lielākai daļai Eiropas fondu pētījumiem, ir šī te publicitāte. Un vairāk vai mazāk tomēr projekti cenšās sasniegt šos te publicitātes rādītājs. Mēs, protams, varam diskutēt par to, kur mēs to publicējam, teiksim, kāds varbūt ieliek mājas lapā, kāds varbūt
ieliek kādu preses relīzi vai, vai teiksim, mēs nopublicējāmies tērā vai kā, bet es negribētu teikt, ka šīta publicitāte vispār nav. Es paturpināšu arī no tāda varbūt apzinātņu viedokļa. Nu, zinātnes tiešām mūsdienās ir gan sarežģīts, kaut arī nav tik sarežģīti, ka to nevarētu izskaidrot, ka nevarētu izskaidrot jau ko, kas ir izdomāts vai atklāts. Bet līdz ar to tā specifika ir tāda, ka zinātnieki īpaši savā starpā nekomunicēs dažādu nozaru. Ir universāļi, vienmēr ir universāļi, kas interesējas par to, kas notiek apkārt. Bet es zinu gan daudz zinātnieku, kurš var uzrakstīt savu rakstu tikai savā šaurā, piemēram, fizikas nozarē. Viņš nevar uzrakstīt rakstu par jebkuru fizikas tēmu. Viņš nemaz tik labi ar to visu nejūt kā savu. Tā kā tā ir lielā problēma, un tur neko nevar darīt, tā nu, turpmākā specializācija vēl arvien turpināsies. Ir dažas starpnozara lietas, bet tikai dažas. Un atkal es zinu gan daudz zinātnieku, kuri ir lasījuši. Es man pat biju viena diskusija, viena mūsu zinātnieku, kuras viņam atgādināja šos te ētikas kodeksa punktus, kurš gan nodarbojas ar zinātni, gan arī tie labi tāds pseidozinātnisks atziņas labi dažkārt pauž. Bet tas būtu viens gadījums. Cita situācija, ka ļoti daudz zinātnieku uzskata, tur zem sava goda nodarboties zinātnes popularizēšanu. Pirmkārt, ir jāstrādā savā projektā, nav laika popularizēšanai, un tā ir tāda muļķošanās. Pietiekam daudz tās viedokļas esmu dzirdējis, tā ka te var iezīmējis atkal kārtējās problēmas. Pa to otru jomu, pa to, kā apkarot ezotēriskās idejas, apkarot, laikam, neko neizdosies. Varbūt vienīgais var mēģināt indīgi izsmiet, tas, man liekas, darbojās vislabāk. Reducēt līdz absurdam viņa idejas un tam līdzīgi. Tas ir veids, kā varētu iet šo ceļu. Gribētu par to starpdisciplinārām lietām pateikt, ka, teiksim, humanitāriem jau īstenībā nu, Latvijā pat ir bišķi bēdīgāk, ja tur, protams, vēsturnieki vispār savā starpā kašķējās un vecākā paaudze ar jaunāko, bet īstenībā ir tā, ka, nu, es skatos, kā, teiksim, rietumos strādā, nu, saucamā sociālā zinātnes, un viņi jau ļoti daudz arī sāk, teiksim, nu, skatīties, ko dara biologi, nu, psihologi, un tas, viņiem tas, tas starp disciplīnu dialogs ir diezgan labs, un es teiksim, kad vai šobrīd lasu viņu grāmatu, kur nu, ir runa par cilvēku ārsts, kas skatās, ko viņi var ņemt no veterinārās medicīnas, un tas nemaz neizklausās ne smieklīgi, ne nepamatot. Līdz ar to, es domāju, ka tā ir viena lieta, varbūt, kas ir humanitārām zinātnēm Latvijā, to es domāju, nu, sociālās vēstures filozofija un tādas lietas, ka varētu pat vairāk, varbūt, pārmest nekā eksaktējām un dabas zinātnēm, ka tās savā starpā nekomunicē mūsē vairāk, varbūt, nu, kaut kā iegrimst kaut kādā vienā savā, piemēram, vēstures tēmā un neņem konceptuāli tās lietas. Savukārt, kas attiecās uz to iracionālo pasaules uztveri, nu, tad jautājums, par ko mēs šeit runājam, tāpēc, ka, nu, es, protams, riskēju izpelnīties, kā sacīt, nepatiku, bet es neuzskatu, ka, piemēram, ticīgi cilvēks ir tas pats, kas, teiksim, cilvēks, kas skatās ekstrasens cīņas, ja? Un tāpēc, nu, iracionāls viņš varētu būt abi divi šie varianti, bet līdz ar to tās attiecības ir ļoti dažādas. Mēs tikai vēlreiz varu atkārtot to, ka es domāju, ka kristīgās baznīcas, kā manā izpratnē, kādā te jābūt tieši interesi un tieši uzdevums ir izskaut personību. Tam nav nekāda sakara ar iracionālu domāšanu vai racionālu domāšanu. Tad viens draugs zinātnes komunicētājiem varētu būt, piemēram, arī baznīca, tāprāt. Man liekas, tas jautājums par zinātņu pārstāvju iekšējo komunikāciju ir ļoti viltīgs, jo pirmā lieta uzreiz gribas teikt, nu jā, protams, ka viņiem ir jākomunicē. Protams, ka tas taču nāk tikai par labu, jo tu esi izglītotāks un labāk saproti visu. Bet man liekas, ka ir jābūt realistiem. Pirmkārt, es domāju, ka zinātņu nozari ir tik daudz, un viņas ir tik katra ieta kā urbi savā dziļumā, ka vienkārši visu zinātni nav iespējams. Tev vienmēr jāizdara kaut kāds izvēles.
Un tāpēc es negribētu zinātniekiem, kuru mērķis ir tā kā atklāt kaut ko jaunu un palīdzēt to izskaidrot un saprast, vēl tagad uzlikt tādu obligātu pienākumu, vienkārši būt super universāliem kompetentiem, kurām mēs tas nav vajadzīgs. Un ir jomas, kurās šī starpdisciplinaritāte nāk par labu, un ir jomas, kurās vienkārši neko nevar iegūt. Tas ir vienkārši tavs privātojas hobi vai interešu jautājums, vai tu zini vēl kaut ko. Bet kāpēc mēs par to vispār runājam? Jo, teiksim, vai mēs tagad skatāmies tā kā kaut senie grieķi, kas vienkārši vispār runā par dažādām zinātnes nozarēm, kurām vajag kaut kādā veidā sadarboties, vai arī mēs runājam tieši par Latviju? Jo Latvijā jau, teiksim, komunicēt dažādu zinātņu jomu pārstāvjiem nenozīmē, ka tu iegūst kaut kādas universālas plašas zināšanas. Jo zinātne ir specializējusies, un varbūt, ka, es nezinu, tur no ķīmijas kaut kas viens tur tiek, es tiešām neesmu kompetenti, nesākšu tas piemērs minēt, bet ir specializācija, un ir veiks varbūt kāds izcils speciālists kaut kādā vienā jautājumā, un komunicēt ar viņu tu negūst tādu universālu kaut kādu priekšlietu par tos zinātnes jomu. Bet ko tas varētu dot? Es domāju, būtu fantastiski, ja būtu reāla komunikācija starp tādiem zinātnes elites cilvēkiem šeit Latvijā un veidotos tāds kopējs stāsts par to, ka vispār Latvijā ir izcili zinātnieki. Un tagad, nevis tā, ka kaut kad kādreiz tur kāds ir te dzimis, bet ka šeit tiešām notiek aktīvi, bet tur ir jābūt rezultātiem. Un tā pirmā komunikācija jau ir jābūt, piemēram, šīm zinātniskajām publikācijām. Tad viņas arī varēs lasīt, tad ar viņām varēs dalīties tā kā, un stāstīt par to, lepoties par to. Un man liekas, ka tomēr ir jācenšās uzrunāt ne tikai tie kolēģi tajās blakus nozarēs, bet plašāka publika. Jebkuru skatīt kā publiku. Es varbūt tādu pilnīgi ķecerīgu ideju, tad daudzreiz tika pieminās tas ekstrasensis šovs. A, kāpēc nevarētu būt zinātnieku šovs, piemēram? Nu, piemēram, zinātnieki nāk un piemēram, savā starpā tā kā sacenšās, kurš foršāk apgādīs kaut kādu izcilu stūpību. Varētu balsot par to, piemēram, vai ne? Vai tas ir kā ir smieklīgi, bet īstenībā padomājiet, tas nav tik smieklīgi, jo teiksim, televīzija ir tas kanāls, kas, vai tas ir klasisks ēters, vai tas ir optiskais gabals, internets, vēl kas. Tas ir ļoti efektīvs komunikācijas kanāls, ko cilvēki ļoti daudz lieto. Vai padomāt par to, kā to izmantot, lai šo tumsonības vietā dot kaut kādu ideju, interesantas idejas, par ko padomāt, interesantas sarunu tematus, ja? Man liekas, ka tas ir tas mērķis, nu tā kā kādreiz varbūt tur tirgus laukumā tu atnāci un pateici savu filozofisko domu. Tā tagad televīzija ir tā vieta, kur tu vari to pateikt, un es domāju, ka ir iespēja tik daudz. Ja, piemēram, es esmu pilnīgi pārliecināta, ja, piemēram, Latvijā būtu kaut kāds, es nezinu, video bloks, ko zinātnieks taisītu, interesants, teiksim, tāds tiešām viņš spētu izstāstīt cilvēcīgā valodā to, ko viņš, teiksim, šajā mēnesī ir atklājis, vai ne, vai es saprotu, tur viss nenotiek tik ātri, bet, nu, jebkurā gadījumā, interesantas lietas, par kurām viņš ir kompetents, bet lielākais vairums cilvēku nav, es domāju, ka tas piesaistīt interesi, un tur arī bieži vien nav nepieciešama kaut kāda liela nauda, bet drīzāk tā apziņa, ka nu, ka tu vēlies ar to dalīties, un ka, man liekas, tas rodas no tā, ka tu lepojies ar to, ko tu dari. Bet ja tu vienkārši kaut kur sēdi un esi uzrakstījis kaut kādu fondu papīrīt, lai dabūtu kaut kādu algu un paspēc tam īstenībā nesaprot, kas tur ir saražots, un tev varbūt pat to ir par kaunu, pat kauns, un te es varētu atgādināt, ka es kādreiz strādāju portālā Politika LV pirms 10 gadiem, un mēs iesākām tādu kustību, kā publicēt valsts finansētos pētījumus. Kas, nu, teiksim, valsts finansē visādas pētījumus, ministrijas un tā tālāk, aģentūras un tā tālāk, un baigais pasūtījums tur ietēja zinātnē, viss kaut ko tur pēt un kaut ko tur analizē, bet tas viss kaut kur pazūd kaut kādās atvilknēs. Un tad mēs nolēmām, internets tikko bija tā kā uzņēmums apgrieziens, bet internetā vēl nekā nebija, nu, kā tehnoloģija, bet satura nebija, un mēs domājam, šos pētījumus vajag publicēt. Un mēs tā sistemātiski gājām un prasījām, un galvā tas pa valsts naudu, kāpēc lai to nepubliskot. Un, ziniet, tas bija šokējoši vispār, daži pētnieki, kā jūs to domājat publicēt? Paka, man jāpastāst, kas man tur ir sarakstījis. Jā, teiksim, tas pētījums varbūt pirms 2 gadiem pabeigs, viss tā nauda jau sen notērētu, vai ne? Bet tagad, kad viņš iedomās, ka tas jāpublicē, jā, tad viņš sāk tā, ka domāt, ko viņš tur sarakstījis. Es negribu teikt, ka tā ir sistēma, bet manuprāt, principā tā ir problēma, vai zinātniekam ir lepnums par to, ko viņš šodien, vai šonedēļ, vai šomēnes, vai šogad ir izdarījis, vai viņš grib par to stāstīt. Man liekas, no tā ir, tas ir tas pamats, un tad jau var atrast interesantas metodas, kā stāstīt.
Attiecībā uz pirmo jautājumu, es tomēr tas atcenes būtu tāds, jā, es saprotu, ka zinātnieka ētikas kodeksā ir ierakstīts arī tas, ka viņš informē sabiedrību par saviem veikumiem, bet es domāju, ka tur no vismaz no nu, tāda vispārēja iztēlota zinātnieka, kuram nav īpašas intereses varbūt popularizēt savu darbu. Es domāju, pietiekamā prasība ir tas, ka viņam ir publikācija zinātniskajā žurnālā, jo publikācijas zinātniskā žurnālā pēc tam tālāk ir visai sabiedrībai pieejamas, tās nonāk publiskajās bibliotēkās. Cita lieta, protams, ir tā, ka publikācijas īpaši no tādās sarežģītākās dabas zinātu nozarēs speciālajos žurnālos patiesībā bieži vien var kompetenti lasīt tikai šīs pašas zinātņu nozares pārstāvji. Nu, tāpēc kaut kādi tulki, tulkotāji, tā mēs varētu nosaukt, vai zinātnes popularizētāji, kuri gribētu iepazīstināt par to vai par citu atklājumu, sasniegumu, pētījumu zinātnē, būs nepieciešami. Prasīt no katra zinātnieka, lai viņš pats būtu šis tulks savam paveiktajam darbam, nu, tas būtu, manuprāt, par daudz, jo tur ir vajadzīgi arī citi talanti un citas prasmes, nekā ir šim pašam zinātniekam nu, nepieciešams, lai bieži vien pat ļoti augstā kvalitatīvā līmenī veiktu savu pētījumu darbu. Nu, novestu to līdz tam līmenim, ka citi zinātnieki spēj to izlasīt, saprast tālāk, izmantot un tā. Tāpēc atstāt pilnīgi zinātnes popularizēšanu, nu tā sakot, slīdzēju glābšana, pašu slīdzēju darbs, tas nebūtu īsti pareizi. Kaut kādā veidā ir no vienas puses sadarbojoties zinātnes institūcijām un no otras puses visticamāk sociālo zinātņu pārstāvjiem, ja, teiksim, žurnālistiem ir jāmēģina izveidot. Es nezinu, cik būtu optimālais skaits, bet nu, tā profesija, ko sauc par zinātnes žurnālistu. Zinātnes PR-istu, zinātnes žurnālistu, viņš tikpat labi var pārstāvēt preses izdevumus, cik viņš var pārstāvēt zinātnesku institūciju, kurš iepazīstina sabiedrību par veikumu. Kur tātad faktiski labam Latvijai neeksistē, ja? Es tā saprotu. Nu, es teiktu tā, ka, manuprāt, tāda pēc klasifikatora tāda izglītība zinātnes žurnālists nav noteikti nevienam cilvēkam. Visi cilvēki, kas šādā vai tādā līmenī nodarbojas ar zinātnes žurnālistiku, ir vainu zinātnieki, kuri kaut kādā brīdī ir sākuši rakstīt mācību grāmatas un arvien mēģināt vienkāršāk skaidrot to cilvēkiem beigās, nu, rakstīt varbūt ar rakstus presē vai veidot sižetus. Nu, un otra daļa ir savukārt žurnālisti, ja, kas ir izvēlējušies, nu, kā piemēram Sandra Kropa Latvijas radio, ja, viņa ir izvēlējusies mēģināt atspoguļot tieši zinātnes vērtību zinātnieku darbību. Bet man zinātnes žurnālists pārsvarā gadījumu nozīmē cilvēku, kā es saprotu, vismaz nu, no sarunām kalniem Eiropas kolēģiem, kuram parasti ir kāda konkrēta izglītība, kādā no, nu, teiksim, dabas zinātņu nozarē. Ja bieži vien pat aizstāvēts grāds šajā dabas zinātņu nozarē, un pēc tam viņam vēl ir papildu izglītība. Specifiskā zinātne žurnālistikas kursā, kur viņš apgūst veidus un metodes, nu, kā vispār var stāstīt par zinātni. Un šeit ir Ir uz ko tiekties. Otrais jautājums vēl bija par iracionālo domāšanu. Tādā dziļākā un fundamentālu iracionalitāti cīnīties nav iespējams. Es esmu sastapies ar fundamentāli, bet, un ne tie fundamentāli, bet principiālu iracionalitāti. Un te varētu teikt, starpība Māris, piemēram, pieminēja baznīcas, kuru uzdevums būtu, nu, teiksim, arī cīnīties. Starp citu, jā, katoļu arhiepiskaps Zbigņevs Stankēvičs, nemaldos Rīgas laikā, bija tāds citāts vienreiz izteicās, nu, ka mēs dzīvojam laikmetā, kad sāk uzvarēt iracionālismus, ka baznīcas uzdevums patiesībā būtu cīnīties par racionalitāti. Zbigņevs, par to vienu sāk. Jā, nu, labi, bet pats šis teikums tāds bija vismaz. Taču man ir nācies sastapties ar cilvēkiem, kuri pat norādot uz viņu pašu uzskatos pilnīgi
klāji pretrunīgiem apgalvojumiem, no diviem apgalvojumiem, kas viens otru izslēdz, atzīst, ka tā ir loģiska kļūda, un uzsver, ka tieši tas arī ir nu, šis pozitīvais moments, viņa uzskatās. Es personīgi dzirdēju pārmetumus, tu domā loģiski. Bet loģika ir tas, kas pašreizējo pasauli ir novedis tajā vēdīgajā situācijā, kurā mēs atrodamies. Un tad kas paliek pāri? Pēc loģikas divas lietas. Pirmām kārtām autoritāte. Pareizi izvēlēta autoritāte, kura drīkst apgalvot jebkuru apgalvojumu komplektu. Un tas vienmēr ir taisnība, un ja tas gadījumā šķiet nav taisnība, tad tas ir tā kā armijā. Nu, teiksim, tā ir tā diezgan totalitāra kontrole. Un otra lieta ir tas brīnišķīgā sajūta, jā, bet mana sirds man saka, ka tas tā ir pareizi. Es zinu, ka tas ir loģiski pretrunīgi, jā, un ka nekur tas apkārt nav loģiski, bet sirds man saka, un es sajūtu, nu, vai kosmos man vēsta, ka tas tā ir, jā. Un tā, tas ir tas līmenis, ar kuru nav iespējams, manuprāt, nu, tur neko nevar darīt. Cita lieta ir mēģināt sarunāties savstarpēji, sarunāties ar cilvēkiem, kuri varbūt ir tikai ceļā uz šo pilnīgās iracionalitātes līmeni, mēģināt viņus pārliecināt, ka kaut kādos gadījumos nu, domāt racionāli ir vienkārši izdevīgāk. Tas jau bija tas, ko es iepriekš arī izteicu. Paldies. Te vienam no panelistiem ir tā kā pienācis laiks mūs pamest, tas Māris, bet varbūt tad pēdējie jautājumi, ja kādam ir tieši viņam, tad lūdzu uzdodēt pirmai paceltē rokai. Sapēnēs, laikam, ļoti klai tiecos pēc mikrofona. Es neesmu panelis Gerštovs, kas šeit Latvijas universitātes zinātnieks. Es gribētu sāsināt mūsu uzmanību uz divām, manuprāt, fantastiski svarīgām tēzēm, kas šajā panelī ir izskanējušas. Viens ir tas, kas mani kā zinātnieku ļoti spēcīgi uzrunāja. Tas raksts žurnāla ir par to stāvokli, kādā ir sociālais kontraksts ar zinātni un sabiedrību. Ja? Par to ļoti skaisti runāja, man liekas, Nelī arī šeit. Tā konkrēta situācija. Es tagad rakstu projektu, es rakstu pieteikumu Latvijas Zinātnes padomē, lai viņa dod man jūsu visu maksāto nodokļu naudu, lai es darītu to, to, to un to. Ja? Un vai sabiedrībai ir, visiem, protams, ka viņa ir tiesības zināt, ko es tur taisos sapētīt, kā es to naudu iztērēšu. Ja? Vai viņa ir interese to darīt? Viņa droši vien neradīsies, ja mēs no, arī no mediju puses mēs nedosim viņai iespēju to uzzināt. Ja? Bet no zinātnieku puses skatoties, manuprāt, tā ideja, ka mēs vairāk popularizējam mūsu sasniegumus, ka man būtu tajā, jā, kad es noslēdzu līgumu, ja es vinnēju tā konkursu, es noslēdzu līgumu, kuras noprecizēts, kas man ir jāizdara, ko no manis pēc tam prasīs. Jo tur būs punkts, ka sabiedrībai ir pieejamā veidā par to jāuzzin, ja es protu pats forši, es varu neprast, tur beigas svarīgi, ka ir vajadzīgi cilvēki, kas spēj to manu šauro jomu nokomunicēt populāru un skaidru, bet ja tas punkts tur būtu klāt, tas varbūt liktu man atbildīgāk pret to lietu attiekties, un tas ļoti veselīgi nostrādāt arī uz mūsu zinātnes vidi, ja? Tad būtu mazāk, tad man ir jādomā, kad es vērtēju kā eksperts projektus, ja? Kā es viņus recenzēju. Tādi ūdeņi var būt salieti ievad daļā, kā mēs glābsim pasauli ar to un šito, viss būs vienkārši štokos. Un kad aiziet līdz tai daļai, par ko būs jāatskaitās, nu, varbūt šo, varbūt kādu rakstiņu un čuš. Un jā, mēs varam sekmēt to dialogu starp sabiedrību un zinātni, labums būs gan sabiedrībai, gan eventuāli zinātnē. Tā kā es uzskatu, ka šī ļoti labi daļa visiem sirsnīgi iesaka, kas par vērziņa, lai viņu skaidru, saprotamu, un kāreiz trīs liela vaļa tur ir atzīmē. Tas vienkārši atsveicami. Un otrs, manuprāt, ārkārtīgi svarīgs moments, ka šeit ir izskanējis, un es gribu arī te atbalstīt, te ir tā kā diskusija, ko darīt ar tiem neracionāliem, ja? Varbūt viņus vajag ņemt un smiet pa ņirgāsimies, kādi viņi ir tūpi, ja? Vaš ganterīs, es tāds forši, es tikai gudrs un racionāls. Nevajadzētu iet to ceļu, nevajadzētu veidot kara ierakumus. Piemērs, es atvainojos, kolēģi, mēs tās retorisks pārspīlēt, tas nav uzbrukums konkrētiem kolēģiem. Kādreiz pie mums, pēkšņi 90. Gados, es vēl biju students, fiziķis, atbrauca zinātnieki, krievu zinātnieki. Un uztaisīšu publisku lekciju, un ne jau tur kaut kādā lielajā aulā, Pētera baznīca, Makīmovs un Šipovs, Torsjonu lauki,
Un ko izdarīja Latvijas zinātnieki? Protams, viņi sašķēlās divās nometnēs, kas savā starpā vienu otru centās izsmiet. Ja? Un labu gribot, žurnāls Stern nopublicē atspēkojošo rakstu. Nu kādi viņi ir vienkārši, kā viņi var būt tā? Ja? Ar pārspīlētiem tēliem. Vai tas ir mazinājis torsionu lauku izplatību Latvijā? Nezinu, ja? Bet es ļoti priecātos, lai šīs mūsu forums, lai no negatīva pārslēgtos uz konstruktīvo, lai šīs forums, kas šeit notiek, nobriest līdz tādai pakāpē, mēs varam nopietni runāt par intelektuālu dialogu, par racionālu un irracionālu un visiem tiem veidiem, kā cilvēki izzina pasauli. Un ja kāds panēļ locekls vai zinātnieks vai skeptiķis, varētu arī lepoties ar to, ka viņš tāds vai citāds draudzes loceklis. Ir konstruktīvs un intelektuāli vērtīgs veids, kā arī šos jautājumus var runāt. Es domāju, tur vajadzētu izvairīties no tādas nu, karošanas rota puses. Viņi vienmēr būs kaut kāda neracionālas negatīvas lietas, ja? Bet ja mēs cenšamies uz to konstruktīvu un pozitīvu likt uzsvaru, tas man visiem nāks par labu. Bija man doma, ka radīsies no tā kaut kāds jautājums, bet drīzāk sanāk divas tēzes nekā jautājums, bet ja kāds grib komentēt vai iebilst. Mēs jautājums komentāršanas arī pieņem. Ja Mārim nav pilnīgi sekundē jāskan, tad tu biji vēl vien ļoti entuziastisks roka. Mārtiņš Vairas, paldies par diskusiju. Man iet jautājums primāri Ločmāls kundzē, bet iespējams arī kādam citam. Viena tendence, ko mēs, es pats studēju Lielbritānijā, daži draugi arī, viena tendence, ko mēs novērojam, ir tas, ka daudzi elites Lielbritānijas tā kā ziņavo, tā kā Guardian Economist, viņi cenšas žurnalistikā pieņemt cilvēkus, kas ir studējuši zinātnes. Es tie viņi mēģina atrast cilvēkus, kas studējuši fiziku, lai rakstītu par enerģijas lietām, viņi mēģina atrast cilvēkus, kas studējuši bioloģiju un tā tālāk. Tajā pašā laikā Latvijā ir situācija, kur lielākā daļa cilvēkus nokļūst žurnalistikā un ir tie, kas interpretē tās ārzemju ziņas un rakstus, ir vain studējuši žurnalistikas programmās, kas pārsudāja komentāru balstītas, reizēm pārklājas ar reklāmu un PR, vai arī studējuši kāds cits komentārās, teiksim, Zaunderkungs studējas filosofiju, citas studējuši tiesības. Un jautājums Ločmāls kundzēm ir pārējiem, ir vai Latvijā notiek sistemātisks darbs, lai iesaistītu cilvēkus, no, kas ir studējuši eksaktās zinātnes un varētu šīs lietas arī atbilstoši interpretēt, vai notiek sistemātisks darbs, lai viņus ievilktu žurnalistikā, piemēram, cilvēks, kas rakstīja šumēs tāds albīzēs, tā tālāk, un ja nenotiek, tad kādēļ? Paldies. Nu, es neesmu veikusi pētījumu par to, bet tādu subjektīvo vērtējumu 20 gadus strādājot mēdijā, īsa atbilde ir, ka nenotiek. Es domāju, nenotiek, un man liekas, ka tie cēloņi ir jāmeklē tieši ne jau nevēlē, tā jau nav nevēlēšanās. Tas ir jautājums par žurnālistikas kā profesijas konkurētspēju. Un vēlreiz atgriežos pie šī mediju tirgus. Ko tad šis mediju tirgus var piedāvāt? Es decembrī biju vienā interesantā pasākuma Oksfordā. Oksforda beidzot ir sākusi pievērsties Austrumu Eiropas mediju pētījumiem. Milzīgu pētījumu par Austrumu Eiropu veids. Un rīkoja tādu panelu diskusiju, kuras arī piedalījos. Un tur bija Hans Fluiks. Igauņu viens no lielākajiem mediju magnātiem, faktiski tāds Baltijas mediju magnāts, viņam pieder, viņš ir lielākais īpašnieks kompānijā, kam pieder Delfi, visās trijās Baltijas valstīs un Ukrainā. Ko viņš teica? Viņš kā izdevējs, viņš redz problēmu, ka jauni, talantīgi cilvēki, kas beidz universitātes, nu jebkādās specialitātēs, vai sākot pat ar vidusskolu, viņi neizvēlē žurnālistiku kā profesiju. Tāpēc, ka jautājums ir par to, kur, kā tu redzi, kā tu varēsi nopelnīt naudu, samaksāt savai ģimenei rēķinus un tā tālāk uzturēt sevi, un tu neredzi to perspektīvu. Un es īstenībā esmu mazliet pārsteigta par to, cik ļoti daudz jaunu cilvēku Latvijā joprojām izvēlas studēt komunikāciju zinātnes, jo man ir tāds reāls jautājums, ko viņi darīs. Un viņi nav aizdomājušies par to laikam. Un teiksim, regulāri es pirmajā kursā eju, teiksim, nu, satikties ar studentiem, tur aprunāties un pastāstīt par to, ko nozīmē būt par žurnālistu. Un es uzdodu parasti jautājumu, vai jūs jau zinat, ko jūs vēlaties darīt, kāpēc jūs vispār šeit esat? Un teiksim, kaut kāds 50%, 60% vispār saka, ka viņi nezina īstenībā, ko viņi grib darīt.
No vienas puses, nu, es esmu tāda liberāls, teikt, ka okay, tas ir labi, nu, varbūt tur arī vēlāk izdomās. Bet īstenībā tas ir jautājums par resursu. Atkal es atgriežos pie tā, ka mēs jau tagad tērējam resursus kaut kādiem mērķiem, kas, manuprāt, nav īsti skaidri nodefinēti, un labāk būtu viņus nodefinēt tieši tāpat arī privātā līmenī. Tajā brīdī, kad tu sāc studēt kaut ko, par ko tu neesi droši, kāpēc tu to vispār dari, tu īstenībā šķērtē resursus. Vai nu tu šķērtē valsts resursus, vai nu savas ģimenes, vai arī savus personīgu laika resursus. Man liekas, ka ir vērts piepūlēties un saprast, kas tas ir, kas tevi interesē. Bet par šo te nu, saprauties, par kādu cilvēku piesaisti žurnālistikai var runāt, ja žurnālistika Latvijā kā profesija šobrīd zaudē profesionāļus, kas ir eksperti, kas vienkārši vai nu izdag, vai neredz perspektīvu, redz kaut kādus citus vieglāku, tā teikt, ceļu dzīvē un atstāja to. Es nedomāju, ka žurnālistika šobrīd ir sapņu profesija. Es teiktu tā, īstenībā, piemēram, man žurnālistika ir sapņu profesija, es uzskatu, tas ir labākais darbs, ko vispār var darīt. Bet labu darba vietu Latvijā žurnālistikā ir ļoti maz. Tas viens no iemesliem, kāpēc mēs izveidojām ir, pēc ka mums nebija kā redakcija, mums nebija, kur iet, mēs nesapratām, kur mēs esam vajadzīgi. Mums likās, ka mēs varbūt esam, tas, ko mēs varam darīt, ir vajadzīgs varbūt cilvēkiem, lasītājiem, bet nevienam izdevējam tas nav vajadzīgs, mēs to pārbaudījām. Mēs gājām un prasījām tajā skaitā starptautiskajiem izdevējiem. Tāpēc runāt par šādu veidu specializāciju, man liekas, tā ir vienkārši šobrīd utopija, jo šobrīd mēdija ir ļoti trauslā situācijā, kurā vispār runa ir par tā, es teiktu, par tādu elementāru izdzīvošanas stratēģiju. Un būtu ļoti labi, ja, teiksim, cilvēka ar ekonomikas izglītību rakstītu par ekonomiku. Un es samierinātos ar to, ka par zinātni nerakst cilvēks ar fizikas vai kaut kādu vēl citu doktora grādu, tas man būtu pagaidām ok. Tā ka, bet es īstenībā domāju, ka žurnālistika bieži vien ir šādi, teiksim, tā saucamā Y-tipa cilvēki, ja, kas ir studējuši kaut ko vienu, šo savu specialitāti, un papildus viņiem interesē komunikāciju, interesē žurnālistika, viņi piemācās to klāt. Vai arī otrādāk, es piemēram, arī man pirmā izglītība ir žurnālistika, man tas interesē, tas, ko es mācījos, tas arī, ko es daru visu savu mūžu. Bet, piemēram, man īsē politika, es specializējos politikas jomā, un man vienā brīdī likās, ka es gribu kaut ko zināt vairāk, es, piemēram, izstudēju politikas zinātni. Tā ka tas ir arī katra individuāla izvēle, un izdevējs nekādā veidā to neveicina. Man neviens neteica, ka man pieliks augu, tāpēc, ka es iešu izmācīšu savu politiku. Zinām, man arī nekāda auga nepielika. Bet es to vienkārši vēlos dēļ tā, ka man ir kaut kāds kritērijs, kā es vēlos veidot, nu, kā es vēlos strādāt šo darbu. Un šobrīd ir jāapzinās, ka šie kritēriji, kas vispār ir labs un kas nav labs, tās nav izdevniecības, kas šos kritērijus nosaka. Tas nav, izdevniecība nav vieta, kurā žurnālistam iemācīs, kā labi strādāt. Tas, diemžēl, tā nav, jo es atgriežos vēlreiz pie tās situācijas, kad īstenībā mums ir mediju tirgus piesārņots ar visādiem PR projektiem, kur izliekās par žurnālistiku un īstenībā vienkārši kalpo kaut kādiem propagandas mērķiem. Ja ļoti īsti drīz, es vienkārši skatoties tajā plūsmā, es ievēroju vienu jautājumu, kurā man tika pārmests, ka es nu, saucu tā kā skaitus par citu mediju zaudējumiem un nepieminu ir. Nu, vienīgais iemesls, kāpēc es to nepiemēru, ka mēs vienkārši tajā topā netiekam iekšā. Mēs esam šobrīd strādājuši divus finansu kādus, un pirmo mēs beidzām ar apmēram 200 tūkstošu zaudējumiem, kas bija, nu, faktiski ieguldījums zīmoli izveidē, jaunu mēdi izveidē, tas vispār ir kaut kas neticams. Es, nu, viens puses laimīgi, ka mēs esam tam gājuši cauri savā dzīvē, bet ja man būtu tā roka liekot uz sirds, jāsaka, vai tu gribētu tā kā izvēlēties to labprātīgi, tad es pārdomātu vēl vienreiz. Tas ļoti smags darbs, un otro finanšu gadu mēs faktiski esam noslēguši, var teikt, pa lielam, pa nulēm, 6000 labu zaudējumu, kas faktiski ir jautājums par to, kā tu ko iegrāmato. Tā ka mēs esam izlauzušies to, ka biznes ir uz, nu, kaut kādām sliedēm, un mēs no sirds ticam, ka vienīgais veids, kā tu vari būt neatkarīgs saturiski, ir finansiāla neatkarība. Pie tā mēs paliek, nu, tas ir mūsu vispār idejas pamats, kad mēs to sākām. Paldies par izsmeļošanu atklātu atbildi. Mēs tad atvadījāmies no Māra Zandera. Paldies viņam par dalību. Viņam bija jāskrien. Bet tad es vēlreiz aicinātu cilvēks ar celt rokas, aicināt jautājumus, varbūt konkrētiem paneļa dalībniekiem. Jā, no sevis pagaidām ar jautājumiem nepiedalīšos. Jā, lūdzu. Vai vēl arī Latvijas universitāte par sociālā zinātnes.
Es gribētu aktualizēt tomēr to Venti jautājumu, kas pirmais tika uzdots un tā arī netika atbildēts. Kādēļ ar zinātni, tikko ir runa par zinātnes komunikāciju, pamatā saprot dabas zinātnes. Arī ilustrētā zinātne faktiski varētu būt ilustrētā dabas zinātņu žurnāls. Un faktiski, es tomēr gribētu atgriezties pie tā jautājuma, kā mēs definējam zinātni un kādēļ, piemēram, arī ilustrētā zinātnē nevarētu būt viena citiem jautājumiem. Jo, piemēram, šeit arī izskanēja tieši arī nu, paneļu runātāju, un gan arī vai katram bija kaut kāds absolūti stereotipiski priekšstati, kas man no sociālā zinātnieka pozīcijām ir wow, super, es gribētu analizēt, kas ir stereotipi, kā, ar ko racionalitāte, piemēram, ir labāka par mītisko domāšanu. Ja Mirčam Eliādam ir Emīlam Dirhamam brīnišķīgi teksti par mītiskās domāšanas racionalitāti, kas perfekti palīdz funkcionēt sabiedrībām noteiktos apstākļos. Ja? Vai, piemēram, par racionalitāti, paņemam otro pasaules karu, nacionāla socialistiskā Vācija, ļoti racionāli sadalīt derīgos, nederīgos cilvēkos. Ko mēs darām nederīgos cilvēkus? Ļoti racionāli iznīcinām. Ļoti efektīgi gāzes kameras, perfekti milzīgi daudzums cilvēku rokas no jāķēpā. Perfektas racionalitātes piemērs tas ir, ja? Tas ir un es gribētu var es pabeigšu. Jā. Tad man liekas, ja mēs idealizējam zinātni kā dabas zinātni un racionalitāti kā vienīgo pareizo, nu tad restī man tomēr ir tas jautājums, kā mēs definējam, kas ir zinātne un vai vajadzētu un ja ne, tā kā pēc ne arī kaut kādu telpu humanitārām un sociālām zinātnēm šajās diskusijās, jo runa jau ir ne tikai, ko mēs darām, piemēram, ar šito hadronu pārcinātājumu, kāpēc tas ir baigi forši. Runa ir arī par to, piemēram, kā patērētāja sabiedrība ietekmē mūsu un mūsu domāšanu. Kas notiek, ja viss tiek kalkulēts tikai ekonomiskas mērķi racionalitātes termiņos, ja, ja cilvēku vienīgā vērtība kļūst, nu, viņa, respektīvi, ekonomiskā vērtība, viss cits vērtības viņam nav. Vai, piemēram, izglītība, ja? Mūsdienu topa 10 profesijas ir tās, kas pirms 5 gadiem nebija vispār. Nu, ko jūs varat prasīt no augstskolām, tad sagatavojiet, ja tur skrūvīja šurbēs, okay, tie ir vienmēr vajadzīgi. Bet augstskola iemāca cilvēkam attieksmi pret dzīvi noteikti analītiskās domāšanas un kritiskās domāšanas prasmes, kas viņam palīdz orientēties mūsdienu vidē. Ja jūs nevarat prasīt no augstskolas, lai viņi sagatavo profesijas, kas būs pēc 10 gadiem. Un pēc 10 gadiem top 10 būs citas nekā tagad tādas, kur vispār nav šobrīd. Un tas ir tas, kas man pietrūkst šobrīd gan runājot par zinātnes komunikāciju, gan skatoties, kā zinātnes komunikācija tiek izprasta Latvijā, arī šīnī auditorijā īstenībā. Paldies par komentāru. Es saprotu, ka konkrētam vienam panelistam tā kā veltīts jautājums tur. Nu, nē, tas ir vairāk, ko varētu izprast. Vai kāds tā kā vēlēs to komentēt? Nē, zinātne ir ļoti vienkārši. Zinātne ir lietu parādību pētīšana zinātniskām metodēm. Tā zinātniskās metodes mēs saprotam tāds, ka tā kā to esi izdarījis, arī citi var izdarīt un pārliecināties, vai iegūst tāds pašs rezultāts, varbūt viņi iegūst cits rezultāts. Un ja to mēs varam attiecināt uz ļoti dažādām zinātnēm, nu tagad padomājam, vai to var attiecināt nu, uz antropoloģiju. Jā. Pēc nekad problēma, uz psiholoģiju, jā, uz medicīnu, jā, uz daudzām sociālām jomām. Bet atkal, ja tieksim mākslinieks glezno gleznu, nu tas laikam ir kaut kas unikāls un te nav tā zinātniskā procesa, tas ir cits process. Nu tad man liekas, lūk, tā ir zinātne. Jā, varbūt, ka mēs dažkārt vairāk it kā no angļu valodas pieraduši angliski science, zinātne, tad tur ir matemātika, un tad ir life science, tas ir jā, kā bioloģija, un tad aiziet humanities, kas ir sociālās humanitārās zinātnes. Bet uz to nevajag skatīties, tāpat zinātnes definīcija īstenībā vienkārša. Tā kā, man liekas, ka te nekādu pretrunu nav. Jā, te pieminēju arī ilustrēto zinātni, ko tiešām droši vien tā doma, ka ilustrētā zinātne vairāk, nu, vismaz lielākā daļā savu rakstu ilustrētā dabas zinātne, vai, nu, varētu teikt, tā dabas zinātne būs tehnoloģijas. Jā, tas ir taisnība tiesa. Ilustrētajā zinātnē reti, bet parādās arī pa kādam humanitārajām un sociālajām zinātnēm veltītam rakstam. Nu, tas varētu būt
psiholoģija tajās, jau tajā, tajā jomā, ka psiholoģija iziet ārpus, teiksim, nu, neirozinātnes jomas jau un arī daži pētījumi sociālajās zinātnēs, bet es pilnīgi, socioloģijā piemēram, bet es pilnīgi piekrītu, tas ir reti un maz. Vai ilustrētā zinātne varētu ņemties atspoguļot humanitārās un sociālās zinātnes? Es domāju, ka šajā formātā, kādā mūsu žurnāls ir pašlaik, tas būtu grūts uzdevums. Es, nu, jebkurā gadījumā tādos tuvākajos nākotnes plānos palielināt humanitāro un sociālo zinātņu atspoguļojumu mūsu žurnāla lapusēs, negrūti iedomāties. Par to, vai dabas zinātnieki vai, piemēram, nu, pat ilustrētās zinātnes veidotāji par zinātni sauc tikai dabas zinātnes un tehnoloģijas, nē, noteikti, nē, noteikti nē. Bet es gan pieļauju, ka pat tad, ja mēs to visu kopumā apzīmējam ar zinātni, respektīvi iespēju kaut kādā veidā iegūt, kā jau Ilgonis teica, nu, verificējumu, pārbaudām zināšanu kopumu, tad praktiski visi tomēr atzīmēs, ka ir nu, principiālas atšķirības starp tām zinātnēm, ja, kas ir humanitāro zinātnu laukā vai nu, humanitāro sociālo zinātnu laukā un starp dabas zinātnēm. Dabas zinātnes mēs varam iztēloties pozitīvistiskas vai kā pozitīvas pozitīvismā balstītas zinātnes savukārt ar humanitārajām un sociālajām zinātnēm, nu, tas ir jūtami grūtāk. Un, un šajās visās metodēs, nu, tur ir skaidrs, tur šī savstarpējā spriedze, ja, starp vienām un citu, otrām zinātnes nozarē pastāvēs. Vai tur ir iespējama kaut kāda vienošanās, nu, droši vien, sociālo, tas ir, dabas zinātņu pārstāvjiem būs jāpieņem, ka var eksistēt arī kaut kādas atziņas galu galā, viņi paši lielā mērā balstās uz daudzām filozofijas atziņām, šo pasaules uzskata pamatu veido, nu, tādas bieži vien neverificējamas atziņas, filozofiskas atziņas, nu, un tā tad tiek būvēta tālākie priekšstati par to, kā interpretēt mūsu novērojamo faktu materiālu. Nu, es domāju, ka nelielajā komentārs. Es tikai gribēju teikt, ka nu, mēs diez vai šeit visu vēlamies atrisināt uz zinātnes demarkācijas jautājumu. Un mēs visi esam, es domāju, zinātniskās metodas fani tādā ziņā, vai tā attiecas uz dabas zinātnēm vai sociālām zinībām. Bet Nelī? Es ļoti īsi gribēju piedalst par, tieši par mēdījiem un šīm zinātnēm. Man šķiet, ka ilustrētā zinātne kā reize varbūt nav tas vienīgais patvērums, uz kur skatīties. Un tieši humanitārajām un sociālajām zinātnēm un to pārstāvjiem, man liekas, ir fantastisks iespējas iekļūt citos mainstream, tā teikt, mēdījos un komentēt sabiedrības procesus, vērtību konfliktus. Šādas lietas, par kurām cilvēkiem būtu vērts aizdomāties un padomāt. Diemžēl man šķiet, ka ar vienkārši ar nožēlu jāsaka, ka tas notiek par maz. Un man liekas, ka tas nav tikai tāpēc, ka ir mēdījos trīs ekspertu problēma. Teiksim, nu, mēdī iemācās ir kādi trīs eksperti, un tad tos visu laiku arī izmanto un citu ekspertu nav. Bet īstenībā es domāju, ka diemžēl mums ir problēmas arī šajā laukā. Kur tad ir tie jaunie atklājumi, kur tad ir tie nopietnie pētījumi, kas tieši Latvijā, attiecībā uz Latvijas sabiedrību tiek veikti, kvalitāti tiešām tā, ka ir vērsts to apspriest. Un arī dzenu jautājums par to, vai šīs nozeres paši sevi nediskvalificē. Nu, teiksim, es uzskatu, tas ļaunums, ko, piemēram, šis te plaģiāta skandāls, piemēram, filozofijas jomā ir nodarījis, ne jau tas, ka tas iznāk gaismā, bet tas, ka tas notiek, ja? Es uzskatu, tas ir fundamentāla problēma, un ar to pirmkārt ir jātiek galā, un tad var pretendēt uz to, ka tu vari iesaistīties šajā diskusijā, jo sadāk tev visu laiku jāsēž kaktā kaut kas, jā, nu, jāklusē vai jāmurbinsam degunu vai jātaisnojās. Tātāk es domāju, ka mēdī būtu ļoti ieinteresēti, ja būtu jauni spilgti šo zinātņu, sociālo un humanitāro zinātņu pārstāvi, kas ir gatavi šajā dialogā iesaistīties. Es domāju, to visu tikai apsveiktu. Es varu piemidināt, ka
viens no mūsu skeptikafe organizatoru ilgtermiņa mērķiem ir kļūt par tādu kā vidutāju starp gan sabiedrību, gan mēdījiem un zinātni, tieši akadēmisko zinātni otrā pusē, un tad, teiksim, censties gan izveidot platformu, gan arī varbūt strādāt, kā Vents minēja iepriekš, par tādiem kā tulkiem, kas varbūt, lai aizvietotu to nepieciešamību zinātniekam, kļūt par komunikātoru, kas, kā Ilgons teica, neredz tiek no zinātnes pūristu viedokļa, tā kā mazliet nicināts, tad tā ir tā niša, kurā mēs vēlētos iespiesties. Un acīm redzot, tad pēc viena no secinājumiem ir nepieciešami tie arī iespiesties. Un tad saicināt arī visus pārējos. Tad rokas paceltas. Es redzu tur tā kā... Es vienkārši būtu trīs komentāri vai jautājumi? Jo jautājumiem ir prioritēti. Arī tu. Vents, ja tas nebūs jautājums, tad es tev nedošu vārdu. Trešā daļa bija par lūpu par ko, un tas tam ir saistīgi tieši ar to, kas tikko bija runāts, tāpēc par jautājums par publiskajiem intelektuāļiem. Ir daudz, kāpēc teiksim, tie eksperti, kas ir pazīstamie, kas daudz parādās, viņi visiem apriebjās, piemēram, vienā punktā bija tā, ka visnodaļ jaukais Ivars Ieps vienkārši visu laiku atradās. Viņš bija avīzē, viņš bija televīzē, un faktiski atvēra gledeskapu, un arī Ivars Ieps. Tad skaidro. Tātad publiskie intelektuāļi. Jautājums par to ir, teiksim, par to par komunikātoriem arī tās, ka šie publiskie intelektuāļi pēc tam izsakās vairs ne tikai par zinātnes tēmām, bet par visām tēmām vispār. Viņi gan popularizē šo zinātni, gan izsakās par politiku, gan izsakās par kaut ko citu. Un varbūt mums ir vērts padomāt par to, kā zinātnieki sevi pozicionē ne tikai kā zinātnes komunikātors, bet kā cilvēks ar autoritāti un viedokli un tā tālāk. Lūk, tā varbūt. Jā. Jautājums ir tāds, vai žurnāls ir gatavs, bet tas jau bija atbildēs, bet vispār, es kādā ziņā pats par sevi varu pateikt, lūko, es mēģinu, cik es varu piedalīties tādās publiskās diskusijās, es uzrakstīju pirms brīža nelielu tādu, arī tieši populārzinātu rakstu par korupciju medicīnā, nav viegli. Tas man prasīja veselu nedēļu, vietā A4 lapspus, ka es atlasīju, kamēr es atmetu ārā visu sarežģīto nesaprotumu un atstāju to tālāk. Tā kā varbūt, ka ir vērts padomāt par to, ka jūs atklāti šo šajiem rekrutus jautājums, pareizi, atcerēties. Vai jūs esat gatavi paši rakstīt? Žurnālam ir avīzē diena, ilustrētāji zināt, jūs te sēdošie, esat gatavi? Laikam rokas celsim, vai ne? Gatavība ir, jā. Grassroots aktīvisms. Pēc tam pienāciet. Te ir. Droši nāciet klāt, paņemsim jautājumus vienlaicīgi un tad ļausim paneliem atbildēt. Vēlams, ja ir jautājumi, tad konkrētiem paneļu dalībniekiem, lai mēs atkal neievalkamies. Jā, droši. Jautājums saistīts, tāpēc, ka tu esi zinātnieks, tu esi nonācis vietā, ka tu esi kaut ko atklājis. Kas mudinātu tevi, lai būtu zinulis, ka tu izvēlies stāstīt sabiedrībai, nevis zinātnes sabiedrībai? Tu var izvēlēties kaut kur publicēties, un tam kaut kam var būt impakta faktors 6,8, piemēram, un tev var būt kāds laikraksts, kuram nav šāda zinātniska pie tā kā klāt. Kas tev mudinātu vēl pēc tā, ka tu panāci? Ka tu esi dabūjis savu atklājumu, savu rakstu ļoti prestižā žurnālā, kas tev mudinātu uzrakstīt vēl vienu vienkāršāku, kur tu pastāstīt sabiedrībai. Jo tas tomēr prasa darbu, to zinātnieki atzīst. Pastāstīt vienkāršāk, bez izdomāt dažādus citus veids, kā pastāstīt to, ko tu var pateikt vienā vārdā ar teikumu, kas mudinās zinātnieku iet otru arī patiesībā grūtāko ceļu. Ja es saprotu, tad mazliet pārfrāzējot jautājumu, kāds zinātniekam, kāda būs atdeva no tās populāras zinātniskās zinātnes komunikācijas? Jā, kas būs dzinulis, kas liks viņam to darīt? Es pieņemu, ka varbūt Inese varētu ļoti labi uz šo jautājumu atbildēt, jo kā nekādas zinātniskās kafejnīcas, viens no
mērķiem ir tieši arī populāra zinātniska un zinātniskā komunikācija? Es izmantošu iespēju, ka man jānodod mikrofons tālāk. Es tieši nevēlos tādā racionālā veidā, kāda tur būs tā atdeva vai ko, bet tie ir emocionāls uzskats. Kad ļoti spēcīga motivācija tas, ka tu lepojies ar to, ko tu esi izdarījis, un tu vēlies to izstāstīt. Nu, tas ir ļoti spēcīgs dzinums. Jā. Ne, nu, tā tiešām, pirmkārt, cilvēkam vajag gribēt arī rakstīt to populāru rakstu pēc tam, kad viņš ir nopublicējis. Bet, okay, viņš grib. Pēc tam nākošais solis, tu mēs jau šovakar runājām, vai viņš var. Jau daļa atkritīs, paliks tie, kas var. Un tādā gadījumā būs neliela daļa, kas šādā veidā nopublicēsies. Citi dzinuļi varbūt ārējie, nu tātad administratīvie, ekonomiskie, varbūt institūta sabiedriskā attiecība cilvēks, tādu šobrīd nav zinātniskos institūtos, bet vajadzētu būt. Kurš nāk un spiež to darīt? Tas varbūt arī lielākā līmenī, pie Zinātņu akadēmijas zinātnes komunikācijas centrs, kurš nāk un spiež un spiež. Var arī tā, vai arī tā kā Vjačeslavs piedāvāja ierakstīt jau līgumā, tātad jau tīri administratīvi, tavs viens no uzdevumiem šajā projektā būs arī uzrakstīt populāru zinātnisko rakstu. Nu, laikam jāiet visi ceļi. Mazliet piebildīšu, ka tātad jā, pirmkārt, kad zinātnieks būtu jāpiespiež. Šo te, teiksim, augstu impaktu faktorā rakstu populāru zinātniskā valodā nopublicēt savā valodā. Bet te man liekas arī vajadzētu mazliet paskaidrot, ka nebūt ne visi raksti, kas tiek publicēti, piemēram, Nature vai Science, kas ir, kam ir diezgan augsts impaktu faktors, nebūt šie visi raksti nav populāri zinātniski, tie ir dziļi, ļoti dziļi specifiski. Līdz ar to, teiksim, varbūt tas pat ir sarežģītāk to visu tādā ļoti īsā, koncentrētā populāra zinātniskā rakstā ielikt. Tad tur vajadzētu droši vien plašāk tādu pārskatu rakstu vispār par to, teiksim, par to fonu, dot kādas fona zināšanas, lai, teiksim, lasītājs jau varētu arī kaut kādas, teiksim, šos te faktus, bet jā, te nu jāsaka, tiešām tad ir jāpiespiež. Tā bija jautājumi, jā. Jānis Strots, vispirms neliels komentārs un pēc tam jautājums visiem, it īpaši nelielu lūdžmoju. Komentārs bija par sociālajām un eksaktajām zinātnēm, un jau daudz dalībnieku ļoti labi parādīja, ka nav jēgas vilkt kaut kādas līnijas. Šīs te problēmas, kas ir ar eksakto zinātņu komunikāciju, kā Vjačeslavs ļoti labi pateica, ka nav vienkārši nav izpratnes. Tas pats ir par politikas zinātni. Ivars Ījavs, es pieņemu, ka lielākajai daļai Latvijas iedzīvotāji liekas, ka politikas zinātni ir iemācīties runāt kā Ivaram Ījavam. Mazliet asprātīgi, mazliet ironiski un ar atsaucēm uz Kubas krīzi. Šīs pašas problēmas ir un šīs pašas problēmas ir jārisina medijos. Un jā, jautājums par to, kā to darīt, jo Nelī minēja vidusskolas izglītību un vēl tiek minēti kaut kādi publiskie mediji, kā Latvijas radio žurnālisti. Bet komerc mediji, kam ir šīta milzīgā vai nu ideoloģiskā vai finansiālās, ideoloģiskais vai finansiālais spiediens. Jautājums ir, kā veikt kaut kādas izmaiņas tajos, jo tomēr komerc mediji ir visplašāk patērētie Latvijas mediji. Un es pieņemu, ka tad jautājums būs arī, kā tās izmaiņas veikt, ja kaut kādas izmaiņas. Tad bija vēl viens jautājums. Lauma Pretkalniņa, Matemātikas iepamatnes institūts. Šeit bija runa par to, ka ir jāspēj zinātnieku komunicēt ar publiku. Bet ir zinātnieki, kas to nevar. Ir zinātnieki, kas ir šauri orientēti, kas var izdomāt lieliskas lietas, bet kas nevar izstāstīt to visiem saprotamā vienkāršā valodā. Tas, diemžēl, ir fakts, un manuprāt, tas netiek pietiekami ņemts vērā. Paldies. Jā, mēs... Jā. Es varbūt uzreiz īsi atbildēšu uz to otro jautājumu, ka zinātnieks nevar to izstāstīt. Pirmais,
Tāksim, ja mēs runājam par mēdījiem un, piemēram, rakstiem mēdījiem, mēdījā vienmēr ir redaktors, un redaktora darbs ir būt par tādu kā tulku. Un redaktors palīdzēs. Tā ka, ja jūs, teiksim, jums ir forša ideja, jūs vēlaties par to pastāstīt, bet jūs mazliet nejūtaties droši par to, ka jums iznāks visu izstāstīt tā, ka tiešām var saprast, nevajag uztraukties par to. Rakstiet, redaktors, ja tas ir profesionāls redaktors, viņš jums palīdzēs. Viņš saprot, ko lasīt, ko viņa lasītāji zina un nāk un palīdzēs to pārvērst. Tā, ka tā arī nav nekāda ķīniešu ābeca. Tā ir latviešu valoda. To var izdarīt. Par to, kā veikt izmaiņas komerces mēdījos. Nu, man nav nekādas īsas atbildes, kā veikt šīs izmaiņas. Teiksim, par sabiedriskajiem mēdījiem, es uzskatu, tas būtu tomēr pienākums skaidri definēt sabiedrisko pasūtījumu. Vēlreiz atgriezīšos pie tēs, mēs jau maksājam, tagad mēs te visi maksājam par nodokļos naudu, par to, kas tiek raidīts. Televīzijā, ko mēs principā vairs neskatāmies. Tā, ka būtu jāsalabo šis te, un tas jau būtu nozīmīgs solis. Es esmu pilnīgi pārliecināta, tas būtu milzīgs ieguldījums. Jau tieši tajā satura nu, kvalitātē, tas būtu fantastisks iegūms, ja to salabotu. Un mums ir jāpieprasa, lai to salabotu, jo nebūsim naivi, tad nekas tāpats no sevis nemotiks. Šī ir tā kā cīņa par varu. Tad tiešām ir jāstāv pa savām tiesībām un mums daudz aktīvāk jāsaka, ka mēs pieprasam par saviem nodokļiem kvalitāti. Un ja dažādos veidos tas ir jādara, ar dažādām sabiedriskām organizācijām. Rakstiet vēstules. Ir jābūt aktīvākiem, jo galvā tas ir tā mūsu nauda, mums pašiem par savu naudu arī jārūpējās. Par komerces mēdījiem, nu, es tiešām uzskatu to kā tādu ilglaicīgāku procesu, kurā ir piedāvājums un pieprasījums. Un es tikai redzu šo kā, nu, kā tādu tiešām pakāpenisku tā kā pārmaiņu, kurā šis te pieprasījums kļūst prasīgāks, daudzveidīgāks, un tad mēdī tam arī jāatbild. Un otrs ir tas, ka, ko es jau sacīju, ka ja zinātnē arī būtu šie daudz interesantākie, es nezinu, kā lieto, tas interesantums ir kā nav tas labākais vārds, bet, teiksim, daudz tādu faktu, ko pastāstīt par to, ka šeit tieši Latvijā notiek, kurus ir vieglāk izstāstīt un cilvēkiem saprast, kā tas ietekmē viņu teiksim, dzīvi. Un es ārreiz piesauku šo vārdu lepoties ar to, ja, un justies gandarīti par to. Es domāju, tas arī būtu ļoti, ļoti palīdzīgi. Ka ir šie stāsti, par ko stāstīt, ka veidojās šis stāsts, ka principā Latvijā ir zinātne un ir daudz interesantu lietu, un ka mums ir faktiski par to jāzina. Tas tāpat kā, teiksim, tagad cilvēki fanu līdz kaut kādām sporta komandām, un tad ir jāskata, tas ir tā kā, nu, jāzina, kā nospēlēja šitajā vakardienas mačā, jā. Tā arī jāzina, ko tad mūsu zinātnieki tagad dara, ko viņi ir, kā viņi izceļās. Tā kā, bet tas nav tāds elektrības slēdzis, ieslēdzis slēdzis, tas šie mēdī tā nedarbojās. It sevišķi, ja es saku jau vēlreiz, ja tas tirgus faktors vispār nav tik noteicoši. Un šeit ļoti palīdzētu, tas ir, piemēram, tiesa var strādāt normāli. Teiksim, tie cilvēki, kuriem jābūt cietumā, tikt ielikt tur. Un tad varbūt viņiem nebūtu tik liels iespējas, teiksim, finansēt šo savu PR. Visas lietas saistītas. Paldies. Piebildi abiem diviem jautājumiem. Es drusku arī oponēšu Lielijai. Tā man ir bijusi saistība ar divām, varētu teikt, tās ir bijušas divas nu, vilšanās. Vienā gadījumā es esmu sapratis, ka ir bieži vien jācīnās vai, teiksim, jāmēģina kaut kā atvairīt vilšanās no zinātnieku puses. No otrā gadījumā tā ir bijusi mūsu paša vilšanās. Pirmā lieta ir saistīta ar otro jautājumu, ar to, ka nu, zinātnieks varētu uzticēties profesionālam redaktoram, un tas, ko viņš ir teicis, tiktu atspoguļots. Tas man atgādina ilustrētās zinātnes pašu sākuma darbību. Tas ir ideāls. Tas būtu ideāls, ko Nelija piedāvā. Diemžēl šis ideāls tāds neko nav. Tad, pirms vēl iznāca pirmais ilustrētās zinātnes numurs, mēs bijām aizgājuši redakciju izdevniecības vadību, un es kā nākamais redaktors vizītē uz Zinātņu akadēmiju. Un tas pirmais, ko mēs sastapāmies, bija, protams, nu, labvēlīgi smaidi, ļoti jauki, ka jūs grasāties kaut kā izdot un zinātni mums jāpopularizē un jāpopularizē. Un tad akadēmiķis Elmārs Grēns izvilka
sev izrādās, viņam ir uzkrāts diezgan bieza žūksne ar, piedod, bet laikrakstu dienu. 2000, tātad tas ir 5. gads, 2005. un 6. un sāka rādīt ar plomasteru pasveidrotas lietas konkrētiem autoriem un teica, bet atcerieties, ja jūs šitā vai šitā vai šitā vai šitā vai šitā to atspoguļosiet, tad tādā gadījumā nekādas īsti sadarbības un atbalsta ar zinātniekiem jums nebūs. Vai jūs varēsiet nodrošināt to, ka jūs mēģināt tajā jomā vispār kaut ko darīt? Un tā bija viena diezgan grūta un diezgan traka lieta, un patiesībā vēl šodien tā diezgan grūta un traka lieta aiziet runāties ar kādu zinātnieku un pamēģināt viņu pārliecināt, ka mēs ne tikai vienreiz, bet trīsreiz iedosim viņam pārskatīt uzrakstīto materiālu, jo nav runa šeit par politiķi, kurš 10 reizes mainītu savu viedokli, saprastams, ka viņš izskatās kā intervijā, nepietiekami labā gaismā atveidots, bet runa par to, lai mēs patiešām vienkāršā veidā precīzi izstāstītu, ko tad tas zinātnieks dara. Un, diemžēl, tā problēma ir bijusi pietiekami daudziem, un tie ir bijuši gan labi žurnālisti, gan labi redaktori, bet tā problēma ir bijusi tāda, ka nu, ir, šajā gadījumā ir darīta standarta procedūra. Nu, ka, tiek uztaisīts materiāls, viņš vienreiz tiek iedots zinātniekam pārskatīt. Nu, mēs tad apmēram arī vadoties, tā kā zinātnieki bieži vien nav literāri pietiekami izglītoti, viņi ir uzrakstījuši, teiksim, apmēram savā valodā, un tā kā mēs saprotam, izlabojam to, un galu galā visam ir jāiet, īpaši ja tā vēl dienas izdevums vai nedēļas izdevums, tam visam ir savi stingri termiņi, un neviens nevar taisīt to tik ilgi, cik vienu zinātnisku rakstu zinātniskā žurnālā, un tas viss aiziet uz drupu, un pēc tam tas zinātnieks saka, nē, es vairs nekad mūžā ne ar vienu žurnālistu nesarunāšos. Un mums ir bijusi darīšana, konkrēti ir bijis jāiet jārunā ar zinātniekiem, kuri sev kādreiz tādus vērstu devuši. Un tas ir bijis ļoti grūti. Un tas ideālais variants būtu, nu, būtu jābūt kādiem žurnālistiem, kam pa lēnām izdotas iekarot zinātnieku uzticību. Ļoti labs variants tajā ziņā ir, piemēram, Ilgonis Vilks, jo viņam ir doktora grāds dabas zinātnēs, un tas vieš zinām uzticību, ja, nu, tādam ļoti paranoiski aizdomīgam cilvēkam. Bet, nu jā, tas bija tā pirmā pozīcija, un tā otra vilšanās, ko es pieminēju, tā ir tāda, ka mēs esam vairākas reizes žurnālā mēģinājuši atspoguļot sociālās zinātnes, bet ir jāteic, ka tur šī komunikācija ar sociālo zinātņu pārstāvjiem nav bijusi sevišķi veiksmīga Latvijā, un tā ir bijusi zināma vilšanās, jo kaut kādi pētījumi, kas ir nonākuši mūsu rīcībā, nav mūsu pašas redakcijā gluži pārliecinājuši, nu, ka tie ir tādi īsti jēdzīgi. Un tad mums, nu, pat pirms pāris numuriem vienkārši tāda situācija bija. Un tad izrādījās, ka atšķirībā no dabas zinātņu pētījumiem šajā gadījumā bija daudz grūtāk dabūt cilvēkus, kuri būtu gatavi aizstāvēt to, ko viņi dara. Nu, rezultāts bija tāds, kāds bija, jā, tas laikam viss. Es ļoti īsti gribēju piebilst par šo te zvērestu un nekad mūžā nerunāt vairs ar žurnālistiem, tāpēc, ka kāds ir kļūdījies. Nu, man liekas, tas ir tik tumsonīgs zvērests, es vispār negribētu, es gribētu teicināt nevienu zinātnieku šī tik stūvu lietu vienkārši neteikt, jo tas ir pēc šāda principa, vispār neviens cilvēks nekad mūžā staigāt nebūtu iemācījies, ja? Teiksim, pirmo reizi eju nokrīt, dot zvērestu nekad vairs neiet, ja? Vai teiksim, es nezinu, jums ir problēmas, vienreiz zvanat, jums vienreiz savieno ar kaut kādu nepareizu klienti, jūs nolēmīt vairāk, es nelietošu šos mobīlos telefonus, vai nu, tas ir vienkārši tumsonīgi, un es aicinu tādas lietas nedarīt un vienkārši mēģināt vēlreiz, un visi kļūdās, visi mācās, nu. Nu, galu galā var jau arī pamēģināt ieraudzīt ne tikai to žurnālistu vainu, bet arī varbūt savu kaut kādu līdzatbildību, kāpēc tas tā ir noticis, un bet es nekādā veidā nenovēļu atbildību. Es domāju, žurnālisti ļoti bieži kļūdās, kā jebkuri citi cilvēki. Galvenais ir tās kļūdas izlabot. Paldies. Mēs esam pārkāpuši 100 minūšu atzīmēju, un tāpēc, lai mēs pārāk neomocītu mūsu panelistus, tad pēdējie pāris jautājumi rokas.
tūlīt, tad jā. Kamēr gatavojas jautājums, es tomēr vēl iespraukšos. Ir tas Latvijas zinātnes top 10, ko katru gadu publicē Zinātņu akadēmija. Nu, tur ir top 10 vai 12, nav svarīgi. Ļoti laba iniciatīva un ideja, ka mēs uzzinām par tiem, kas ir uz 12 vai 10 labākie zinātnes sasniegumi tajā gadā. Bet ko jūs dabūjat? Jūs dabūjat tātad Zinātņu akadēmijas sagatavotos aprakstīņus, kuri par iet kopai tādā ļoti sausā zinātniskā valodā. Tur ir nosaukt cilvēki, kādas iestādes, kurās viņi strādā, un tad precīzi formulētā zinātniskā problēma, ko viņi ir atrisinājuši. Kas notiek? Tādā pat veidā to preses relīz viens pat vienu pārpublicē vienā, otrā, trešā vietā. Reti, kurš mēdījis spēju kaut ko komentēt. Komentēja aknu transplantāciju pagājušajā gadā. Kāpēc? Nu, tāpēc, ka tas ir vienkāršāk, saprotamāk. Zinātņu akadēmija nav spērusi nākošo soli. Viņi saka, mēs jums dosim visas koordinātas, lūdzu, žurnālisti iet runāt ar tiem zinātniekiem. Bet aprunāties ar 12 zinātniekiem, kur varbūt ļoti dažādi noskaņot pusi. Diezgan sarežģīti. Tāpēc šī labā iniciatīva, diemžēl, izčāks. Zinātnieki, Latvijā cilvēki tā arī neuzzina daudz, ka tā kā par to kikspozo. Tikai zinām, ka tieši viņš atklāts, bet neko vairāk lāga neuzzinām. Tā šo lietiņu arī kaut kā vajadzētu par visiem mēģināt mainīt jau šogad, konkrēti decembrī. Dažas tēzes vai tēžu tipa jautājumi. Pirmkārt, mums, protams, būs jāizdomā, kā šo informāciju pasniegt tālāk, lai to uzzina mediju pārstāvji un arī zinātnes pārstāvji. Tas, ka šeit šī diskusija un tas, ka mūs tas uztrauc. Un otrais, jā, Latvijā valsts valoda ir latviešu, taču ņemot vērā situāciju, daļa no cilvēkiem, kuri nepatērē krievu valodā, kuri patērē krievu valodā redošos mēdījus, varētu nebūt informēti par to, kas šeit notiek. Varbūt mums būtu jādomā arī par to, kā sasniegt šo auditorijas daļu. Paldies. Varbūt ir kāda... Jā, tas bija... vienīgi, nu, ja kāds vēlas izteikties kādu risinājumu šajā jautājumā, tad droši. Jā, sveiki, Kristaps, Latvijas attīstības biedrība. Man tāds jautājums gan zinātniekiem, gan preses pārstāvjiem. Kāpēc šie cilvēki, kuri savā ezotēriskajā zinātnē vai kaut kādā tādā zinātnē pēkšņi atrod enerģijas ozolā, tur aiviekstas steidz visur un atrod veidu, kā to pasniegt publikai, gan bez tabū, gan ieslēdzam televīzors, gan visos mēdījos, gan visādas fotoreportāžas. Taču, kā šeit tika minēts diskusijās, reālā zinātnē tas ir tik grūti paši zinātnieki aizsniegt, paši zinātnieki nekur neiet. Vai šeit varbūt viņiem tieši traucē šī kritiskā domāšana, ka viņi apsver, kas notiks, ja es pateikšu, un izdomā, ka tomēr, ja kāds gribēs, viņš noteikti uzzinās. Savukārt šie cilvēki ar savām atrod enerģiju tur kaut kādā parkā un raksta visur, kur un visi apēd. Un visi mēdī to ēd un publicē visur. Un vai šeit nav tā, ka mēdī publicē to, ko cilvēki vairāk lasa? Jo, kā jau mēs nonācām pie slēdzienu, ka diezgan maz cilvēki interesējās par šo zinātni. Kurš būs gatavs pirmais izteikties? Tad pirmais jautājums, pirmais komentārs šķiet bija par valodu barjeru, un tad nākamais. Jā, nepilnīgi pareizi būtu vajadzīgs komunicēt arī ar citu valodu auditorijā, kāda arī tāda ideja virmoja gaisā, ka varētu tapt vienots materiāls, noteiksim, Baltijā vienots, mums zinātnes žurnāls. Kurus sagatavot materiālus no visās trīs valodās, un kāpēc arī ne krievu, tad papildus jau tieši pa vietējām ziņām, un tad attiecīgi viņi te būtu tikai jāpārtulko. Nu, tāda ideja nerealizējās, bet, savukārt, krievu auditorijai ir daudz iespēju lasīt, labus arī Krievijā izdotus, populārs zinātniskos žurnāls, arī labus Krievijas zinātnes portāls. Jā, viņi neuzinās, un tad pat tām vietējām Latvijas ziņām, tas ir tas trūkums. Bet, no laikam, jāsaka to, tas ir kā latviešu, latviešu valodas gals, un tad varbūt virzīties priekš. Tā man šķiet. Jā. Un? Un par to tiem cilvēkiem, kas ļoti pilni par tām savām enerģijām un dažādām runāt, redzēt, tie ir tie cilvēki, kas grib savu ideju aiznest tālu tautā.
zinātniekiem bieži vien ir tā, ka viņi strādā savu un viņiem tas nav aktuāli. Tā bija tā problēma, bet tas jau šodien tika runāts. Tad to varētu, tiksim, risināt profesionāli vai arī entuziastisku zinātnes komunicētāju resursi. Plus vēl arī tāds neliels komentārs, tiksim, ar visām tām enerģijām, to rozolu atrod un tā tālāk, tas ir, viņiem nav uzdevums to visu izskaidrot, viņiem nav uzdevums to visu pierādīt, kur, piemēram, ja es kā zinātnieks nāku klajā kaut kādu paziņojumu, tad man tomēr, vismaz man cikšējies, man ir jābūt šiem te pierādījumiem, man ir jābūt šiem te skaidrojumiem, potenciāliem iemesliem, potenciāliem plānojumiem, kāds varētu būt, teiksim, sekas un tā tālāk. Nelī, varbūt vai daļa problēmas nav tajā, ka Latvijā mēdī neizjūta pietiekamu prasību pacelt šo te pierādījumu nastu un vienmēr pieprasīt to no tiem, kas apgalvo, kas nāk lai ar kaut kādiem apgalvojumiem, piemēram, šādiem par enerģijām? Jā, droši vien. Bet man liekas, ka, ja mēs gribam, tagad jāsaprot, ko mēs gribam te vaidēt un sūdzēties, un tur citu nesam, es nezinu, vai tie bija britu zinātnieki, bet es izlasīju ļoti interesantu rakstu, kurā bija pierādīts, ka īdēšana iznīcina smadzenes. Tāpēc nav ko īdēt, ja vai mēs te gribam vienkārši žēloties, vai arī mēs gribam kādu risinājumu. Ja mēs gribam risinājumu, tad ir vienkārši jāsaprot fundamentāli, ļoti elementāra lieta. Mēdija patērē stāstus. Mēdija stāsta. Nu tad radiet šo stāstus. Radiet cilvēkus, radiet stāstus. Un viņi tad izkonkurēs visu šo ezotēriku un enerģētiku un tā tālāk. Un, teiksim, tiem pierādījumiem, protams, ir jābūt vienkārši, lai jūs rastu savu iekšējo pārliecību par to, ka jums ir tiesība te runāt kaut ko, ja? Nu, nostāties tās publikas priekšā, bet publikai tos pilnīgi visus pierādījumus nevajag. Un arī mēdijs to nepaprasīs, bet jums ir jāpiedāvā tas stāsts, un tad viņš konkurē tajā tirgu ar visādiem stāstiem. Ir lidmašīna, kas tajā dienā ir nokritusi, un ir 300 upuri, un politiķi, kas ir arestēts vai vēl tā tālāk, viņš konkurē ar šiem stāstiem, viņi ir jārada. Un es ticu, ka viņš var radīt ļoti interesantus stāstus, ļoti interesantus cilvēkus. Par krievu mēdiem, nu jā, no krieviski. Tādā nozīmē, ka, protams, ka šis ir ļoti dubult grūts uzdevums, jo ir jāizlaužās, tam, ko jūs jau teicāt, jāizlaužās cauri šeit te sajūta, es atļaušos tā raksturot, ka, nu, principā, te jau, nu, kas tad te pa zinātni, te Latvijā ir lielā Krievija blakus, kurā kaut kas notiek, ir šī milzīgā krievu valodas telpa, kurā ir ļoti arī kvalitatīva informācija pieejama, un tev ir jāspēj izlausties. Arī, jā, nu, dažādi ir pieejami, bet arī kvalitāte ir pieejama, un tas ir jāizkonkurē. Bet runājot par krievu mēdījiem, es gribu pievērst uzmanību, varbūt ir vērts pasakot tam, kas šobrīd tieši notiek ar krievu mēdījiem. Jo būtībā mēs esam šobrīd situācijā, kurā krievu preses drukātajā tirgu veidojās pilnīgi nepieņemama situācija, kur ir nesaprotami īpašnieki, nezināt, kas slēpjas offshore'os, tas pēc Latvijas likumiem nedrīkst notikt. Visas lielākās izdevniecības ir pārpirktas, ir aizdomas par to, ka tur aizmugurē stāv vien un tie paši cilvēki, kas ir no ietekmīgi cilvēki no Krievijas ar ekonomisko un politisko varu, un jautājums par to, ar kādiem mērķiem viņš uzpērk, jo nekāds dižais biznesis, protams, nu, tā ka tas ir ļoti, un avīze ir veids, kā, nu, kā veidot sabiedrisko domu, tāpēc mani tas personīgi ļoti uztrauc. Domājot arī par drošības un Latvijas nākotnes aspektiem, ne tikai par zināmu, tā ir ļoti bīstama, es uzskatu, lieta. Un, protams, televīzijas jautājums, jā, nu, kā vielausties PBK, teiksim, ar savu stāstu par zināmu. Nu, jāredz stāsts, spēcīgs stāsts, tā, ka vispār ir žurnālistam, redaktoram kauns, ka viņš aiziet mājās, un viņam vīrsais jau prasa, nu, kāpēc jūs neparādījāt šo stāstu? Viņam nav ko atbildēt, viņam jārāda šis stāsts. Paldies. Bent, pirms valkam traknu punktu un rezumē, pēdējais komentārs atbild. Par, vai kaut kādu komentāru par krievvalodīgo mēdiju vai krievvalodīgo komunikāciju un par pseido zinātni un tās cīņu pret to. Attiecībā uz daudz valodu
mediju, nu, man droši vien šādā vai tādā veidā pārstāv mediju, kas iznāk daudzās valodās un braugoties, kā šeit parādās arī citi mediji, kas nebūtu nenāk tikai no Krievijas, bet arī pārstāv kaut kādus starptautiskus medijus, kā, teiksim, žurnāls Geo vai tagad iznāks arī National Geographic žurnāls. Latviskā versija? Jā, tas ir oficiāli paziņots, bet tūlītās iznāks. Tā, ka tas nebūtu nav. Tā, ka nebūtu, bet runājot konkrēti par Krievu medijiem, gan raugoties to, kas notiek Krievu internetā, gan raugoties to, kas notiek arī Krievu valodā raidošajās televīzijās, arvien grūtāk kļūst nofiltrēt uzticamu informāciju savotu no neusticamu. Pie mums tomēr ļoti bieži var pamanīt atšķirību kvalitātē, teiksim, nu, var paskatīties pēc produkta, ja produkts ir acīm redzami, tur ir redzams, ka tur nekas nav ieguldīts, nekāds liels darbs nav ieguldīts, ka tur ir nu kaut kādi savārstījumi vai pārstāsti, ja, nu, kas ir no dažādām vietiņām sagrabināti, nu, tad ir diezgan skaidrs, nu, ka varbūt nemaz nav vērts tajā visā iedziļināties. Mums tādu viltīgu, es teiktu, pat zombējošu mediju, kas ārēji izskatītos ļoti korekti, ļoti pārliecinoši, vizuāli ļoti labi nostrādāti, ja, mums tādu nav vienkārši tā. Tam neviens nav gatavs dot naudu. Nu, pēdējā laikā tas, kas notiek ar cilvēkiem, kuri ir stipri daudz saskatījušies, teiksim, Krievijas RenTV, nu, tas ir ļoti interesanti, jo, nu, pat jau es saņemu diezgan reālus pārmetumus, nu, ka es arī esmu jau iesaistījies, un žurnāls ir iesaistījies globālajā sazvērstībā slēpt reālo patiesību no cilvēkiem, nu, par visdažādākajām lietām, jā. Un nav jau pat jautājums, pasakiet mums, vai ir tā, kā viņi tur rāda, bet ir pilnīgi skaidrs, mēs zinām, ka ir tā, kā viņi rāda, bet jūs mums pasakiet, kāpēc jūs to slēpjat, kurš jums maksā, jā, kurš jums maksā, lai jūs to slēptu, nu, lūk, Un ir pilnīgi skaidrs, jā, ka mūsu lielajā kaimiņu valstī šādu filmu uzņemšanai tiek piešķirtas naudas summas, ka šīs naudas summas ir diezgan lielas, un mēs varam tikai minēt, nu, kādēļ ir izdevīgi producēt šādus bieži vien, nu, tiešām labi uzņemtus ārēji kvalitatīvas intervēti daudzi cilvēki, viņiem ir piekabināti gan zinātniskie grādi, gan goda nosaukumi, tikai bieži vien no nu, tādām iestādēm, kuras rūpīgāk pārbaudu izrādās, ka nekādas zinātnes tur apakšā nav. Tā ka šajā ziņā es teiktu, Krievijas mediji sevi kopumā kompromitē. Neraugoties uz to, ka, protams, tur ir pieejama arī augsta līmeņa kvalitatīva un ļoti labi pastāstīta populāra informācija. Nu, pēdējais punkts par ezotēriķiem un... Vai ir kāda rīka vai veidi, kā mēs varam, tiksim, ar to negluši cīnīties, bet varbūt mazināt to nekritisko attieksmi. Runa drīzāk bija par to, kāpēc viņi ir tik ļoti aktīvi un kāpēc zinātnieki nevarētu būt tikpat aktīvi. Es teiktu tā, viena lieta ir tāda zinātnieks, ja viņš ir īsti zinātnieks, vienmēr ir kaut kādā ziņā atrodas šajā cilvēku lokā, viņš kaut kādā ziņā ir skeptiķis, viņš ir gatavs sevi apšaubīt. Viņš ir gatavs pirmām kārtām apšaubīt sevi, to, ko viņš dara, un pārbaudīt to, ko viņš dara. Līdz ar to zinātnieks nekad neteiks, ka viņš zina absolūto patiesību. Ja cilvēks zina, ka viņš nezina absolūto patiesību, viņā ir krietni mazāk enerģijas to dot uz āru visai pasaulē. Citādi ir cilvēkiem, kuri ir saņēmuši atklāsmes, uzzinājuši pareizo autoritāti, piedzīvojuši īsto, vienīgo, patieso, mūžīgo. Viņi ies pa pasauli kā tanki ar neizsīkstošu enerģiju, jo viņi zina, ja viņš to neizdarīs, neviens cits to neizdarīs, tas ir vienīgais, kas var glābt visus. Nu, lūk, un nu, pret šo spēku, jā, tas tiešām ir, tas ir varens spēks, ja no tā ražot enerģiju šeit būtu stipri gaišāks, un varbūt kondicionieris arī parādīt. Tas...
bet pret šo lielo pārliecības spēku nu var cīnīties. Pirmām kārtām jābūt, es aicinātu visus, kas šeit nodarbojas ar zinātniekiem, zinātni arī būt drosmīgākiem. Noliekta galva un pārliecība, ka, nu, vai dieniņi, es jau tikai pildu šeit vienu, nu, konkrētu darbiņu, protams, es to pūlos labi izpildīt, bet ko nu jūs par mani, un tas jau vispār, nu, un kurš to sapratīs, un tas jau nekas nav. Un kāpēc jūs gribat no tā taisīt kaut kādu sensāciju vai dieniņās, viss taču par mani smiesies, tā nav nekāda sensācija, un tad viņam tomēr darētu atgādināt. Nav zinātnieka, kuram viena neliela daļa saprātīgi konstruētas reklāmas, pašreklāmas un PR nāktu par sliktu. Tāpēc jau tas ir, lai mēs mēģinātu akcentēt gan viņa pašacīs, gan sabiedrības acīs to, ka tas ir nozīmīgi. Paldies. Tad nu tā, teiksim, paldies mūsu panelim. Neviens prom netiek dzīts, ne cienījumie viesi šeit skatuves, ne mūsu atbalstītāji otrpus skatuvē, bet tad pirmām kārtām tas, ko es vēlētos atgādināt, ka kopā jautrāk un kondicionēru varbūt šeit nav, bet logi gan ir, un otrām kārtām ļoti labs atvēsināšanās veids, kā es dzirdu, ir dzērienu iemalkošana, vārs ir tajā virzienā. Bet tātad, lai vilktu tādu rezumē, atziņas, kuras es pierakstīju pēc šī vakara sarunas, tātad viena no pirmajām, kas parādījās, būtu, ka varētu būt vērtīgi, un kas dažreiz pietrūkst, ka latviešu valodīgajos medijos saite uz, teiksim, ja ne raksta varbūt oriģinālu, tad, ja tas ir ārzemju atklājums uz oriģinālo ziņu avotu, bija atziņa par to, ka ir nepieciešams kaut kā pārkāpt zinātnes pūrismam, kas noliec popularizēšanu un varbūt to nicina vai kariķē. Tad tas mūsu skeptiskā kafē organizātori piedāvātais risinājums būtu tiem cilvēkiem, kas, teiksim, aktīvi grib cīnīties ar pseidozinātni, iesaistīties tajā un radīt varbūt arī kaut kādu saturu vai arī palīdzēt radīt saturu zinātniekiem. Mēs vienmēr pieņemam brīvprātīgos. Nelija uzsvēra to, ka ir nepieciešams radīt stāstus un lepoties par to, kas notiek pie mums. Un, ka nereti tie stāsti ir, bet kad sasaucās ar citu izteiktajām atziņām, ka varbūt cilvēki paši ir diezgan paškritiski un nemēģina tā kā izbīdīt sevi saulītē, bet tad tā mana doma tiešām ir tāda, ka mēs visi kopā, ja redzam kādu, kur ieguldījums Latvijas zinātnē vai kritiskajā domašanā netiek pietiekami afišēts, tad mēs to mierīgi varam darīt ar sociālo tīklu palīdzību, jo paskat, mēs tā esam kad 150 cilvēki. Tālāk, viena atziņām bija, ka zinātnes komunikācija tā ir investīcija un kas atmaksājas. Vens Sīls no Sredziņa universitātes pacēla to jautājumu, ka eksistē vispār tāds zināts ētikas kodeks, kur šis tas ir ierakstīts par komunikāciju un varbūt to vajadzētu mainīt. Dažādas idejas par to, ka par jauniem komunikācijas veidiem ne tikai drukas mediju pieejam, bet ir arī tādas lietas kā videologi un citas modernas lietas. Un tad tas, ko arī minēja vairāk cilvēki, to, ka iespējams kaut kāda gan zinātniskajos pētniecības un varbūt arī akadēmiskās zinātnes līgumos vajadzētu un ir iespējams iekļaut to, kas kā ir šodien publicētajā rakstā pieminēts, nav nekādas finansiālās atbildības par pētniecisko darbību. Tā kā tā par pētniecisko darbību un otra doma par zinātnes komunikāciju. Tā kā tie varētu būt jauninājumi, kas ir īpaši nepieciešami. Tātad, vēlreiz atgādinu, ka es personīgi, tiklīdz kā likšu mikrofonu nostadošos bārvirzienā, es aicinu cits man pievienoties. Un vēlreiz tātad lūdzu, teiksim, milzīgi paldies mūsu cienījumiem paneļa dalībniekiem.
kuri atļaušos teikt divas stundas šeit tomēr veltīja mums visiem un kopējam labumam, diezgan altruistiski. Un paldies Rokafejnīcai par tomēr plašajām telpām un gandrīz visu arī apsēdināšanu.